calls to my personal space. Don't make me call out your names, but I'll go there and you gonna make me put you in your place. I'm trying to put my whole crew in a race. Came a long way from that minimum wage. Funny how money be bringing out people who never remember the time that they paid. Count it up on my two hands. If you wanna talk, I need two bands. I don't play around with no loose ends, and I never wanted no new friends. I keep it real, you can ask the fans. Don't get involved if you're not my fan. But if you were willing to sacrifice when I roll the dice, then I'm counting you in. Same ones, day ones, no time for fake ones. Got me, I got you, all dreams they come true. Stay down till the end, need me, I need them. Whole team gon' make M's, no time for fake friends. Ain't about money, it's about being loyal. Cause when I had nothing, they stayed on my soil. The grass might be greener on the other side, but not for the ones who left me out to dry. I can forgive, but I never forget. Money is power, but care about respect. If you've been focused on credit or debit, then I'ma pay you a reality check. Some of the richest be feeling depressed. Material shit don't compare to the rest. I move around with my real ones, making memories worth millions. Goddamn, part of the plan. Do what I do when I do it for them. 7 a.m. and I'm going to bed. I can't let the competition get ahead. I've been going like I never got to run. I wanna stop it. I've been thinking about the people who be talking about they love it. And I know I gotta keep on winning. Never gonna give into the negative energy. Cause I gotta go and get it for the same ones, day ones. No time for fake ones. Got me, I got you. All dreams, they come true. Stay down till the end. Need me, I need them. Whole team gon' make M's. No time for fake friends. Yeah, it's our time to shine. Show that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stock. Drunk off the goose, yeah. Thinking that I'm too pop, yeah. Getting caught with a few thoughts, cause I'm too to lost. Go off. Speakers can't even handle me. Give it what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop, I'm motivated by enemies. Setting up shop so everybody remember me. And now I am not going through life regretfully. I'd rather work non-stop, what they call incessantly, then want some odd job just to live life pleasantly. Already got lost in my mind, not a fantasy, I'm getting there. Forgotten souls, so stop dropping roll. Yeah, lost all control and pop off your balls. I got squat, I fold, I'm not bought, I'm sold. My stock rocks, it's gold. Hey, knock, knock, she holds, it's tick-tock to close. I ain't stopping though, it's hip-hop, you know. Or is it rock and roll? I'm not dropping dough, no, my pocket's grown. You can't stop the show, so get rocking on. So let me break, break, break it all down for you. Taking that crown from you. I ain't worried about your high. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never. You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about your high to make friends. Yeah. I ain't never slowing down, keep on going till I'm down. Now I'm never slowing down, cause we're blowing up now. Yeah. I ain't never slowing down, keep on going till I'm down. I carve words like a weapon, attack with no questions. In my own section, and they still disconnected, cause their mind's been infected, and they're filled with objection. Too filled for recollection, so we're losing all attention. They don't know I'm in contention, cause I'm gaining their attention, cause I'm making a connection. Lyricism and aggression got me feeling my ascension. In my passion, my profession, I'm attacking my obsession. Taking action and progressing, I go off on the enemy, that's what makes them scared of me. Make my plans carefully, then execute them daringly. They say I act recklessly, but that's why I'm effective. See, you can't predict my tendencies, I offer no transparency. Some people think I'm lost, others think I'll be a legend. I'm never gonna stop till I'm one above second. And my thoughts at the top, but my mind stay present, yeah. Don't let your dreams stop, cause dreaming is a blessing. They tell me all the same, told me I won't make a name. But it's not about the fame, it's about keeping me sane. So I stay within my lane, feel my blood pump through my veins. Feel adrenaline, no pain. Welcome all to my domain. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about your high. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about your high. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about your high. So let me break, break, break it all down for you. I
never giving up, I ain't never giving up. You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't here to make friends. I'm one of a kind, there ain't no one like me. So I define, it's the real damn thing. Don't be wasting any time, I got somewhere to be. Always on the grind, yeah, you know me. Hold the crown, will be mine, you can call me king. A matter of time, for you all love me. Finally at my prime, right where I wanna be. I'm one of a kind, there ain't no one like me. Put my money where my mouth is, I'ma get it now, kid. Heard around town, this sound is astounding. Feel my heart pounding, bass is surrounded. Think I finally found it, so I'm gonna mount it. Like an ex-girlfriend, I'ma get it back. Make a couple racks as I make a couple tracks. Stay on the attack as I'm writing every rap in a snapback. Black talk is coke in his jack. Man, I feel good, dog, I feel good. Woke up a little richer, also with a little wood. If I could teach a shit, man, really wish I could. So listen up closely, I'll give you a push. I raise hell every time my lyrics pop off. I take shots at the haters with a sawed off. Girl, you better keep me up or I'll nod off. One shot. Sveicināt vispār, bet Latvijas basketbola līgas skatītāji. Otrā nedēļa jaunas spēles, jaunas uzvaras un jaunas zaudējumi gaidāmi. Studijā gan tas pats sastāvs Reins Lācis un kopā ar mani Kaspars Vecakars. Sveiks, Kaspar, jau trešo reizi. Sveiki visiem vēlreiz. And hello to all of our international viewers on the FIBA YouTube channel. Very glad that you can join us today. Unfortunately, you have to understand Latvian this time around. Hopefully, you can find yourself something interesting within the matches of the Latvian e-basketball league. Uzreiz dosimies pie turnīra tabulas, atsveicināsim atmiņu. Šodien Zemteks zināms tāds, ka VF Rīga un Latvijas universitāte divas Rīgas komandas varētu noskaidrot, kura no tām piebiedrosies Ventspilī pirmajā vietā vai dalītā pirmajā vietā turnīra tabulā. Bet par to runāsim noteikti ilgāk un garāk vēlāk, jo pirmais mačs būs starp Valmieru un Ogri. Iezīmēs jau zināma cīņa par ceturto pozīciju, iekļūšanu, teiksim, nākamajā kārtā. Kur arī secīja pietiekam labi redzam, un tas, kas sagaidāms ir ceturtdien. Protams, tas viss nākotnē, bet arī uzreiz laikus piekodināšu, ka šodien pāris pārsteigumi vēl citi gatavi. Basket LV varat apskatīt kreklus, kurus var iegādāties Latvijas basketbola savienības, arī kurām būs konkursa spēles pārtraukumā starp abām spēlēm, un pēc spēles ar Artūru Žagaru parunāsim Latvijas ilgas basketbols pēc otrās spēles precīzāk, kurš Cik saprotu, arī mēdz uzspēlēt datorspēles, esat par to parunājuši. Jā, nu pēc neoficiālas informācijas sociālajos medijos parādījās zinām informācija par dažām pārbaudes spēlēm, kas tika aizvadītas un tika iesaistīta bija arī komanda, kas piedalās šajā turnīrā, jeb LU basketbola komanda un ar mainīgām sekmēm šīs pārbaudes spēlēs veicās abām komandām, proti LU pēc man zināmās informācijas divas spēles uzvarēja, viena zaudēja. Tā ka noteikti arī Artūrs Žagars ir pietiekami meistarīgs, lai piedalītos šādā veida turnīros. Varbūt jums jādās komandas. Tūrs Žagars, Bertāns, es jau tagad zinu, ka jūs trīs spēlēt pietiekami labi. Jūs varat apspēlēt arī kādas no komandām. Pārbaudes spēli uztaisīt. Nu jāsāk ar to, ka visiem vienāds konsoles jānopērk, jo šeit ir tā situācija, ka citiem ir Xbox, citiem ir PlayStations. Un kā zināms, tas šis formāts ir PlayStationam parocīgs līdz ar to. Tāda situācija ir izveidojusies. Ļoti zīmīgi, ka to piemin tieši Ogre Valmieras komandas redzamas uzvārdi, redzam pāris izmaiņas sastāvā, pie kurām arī tiksim. Bet tāds stāsts pat ir saistībā ar basketbola klubu Ogre, proti labprāt būtu ņēmuši vietējos puišus, pievērsušies tieši pārsvarā Jelgavniekiem, apmēram U15 vecuma grupas Latvijas jaunās basketbola līgas vienības tādam kodolam, bet ogrēnieši netika gluži vienkārši varbūt tā līdz galam izskatīt, jo visiem mājās Xbox, tā kā Šāda niansija teorētas neļauj piedalīties turnīrā, kas arī, protams, spiediekam svarīgs faktors. Jā, pavisam noteikti tas ir viens no faktoriem, bet beigās tā spēle ir
tādu pat uz abām spēlēm, līdz ar to meistarības līmenim nevajadzētu atšķirties, bet, nu jā, nu, nezinu pat īsti, ko šeit vēl piebilst. Žēl, ka nav izdomāta tāda, teiksim, tā cross-platforma, kur visu var spēlēt no dažādām konsolēm, bet nu, tas droši vien tas, uz ko jātiecās nākotnē kaut kādā veidā. Nezinu, kā to var izpildīt, bet cerams, ka to nākotnē varēs izdarīt. Jā, spēle varētu būt diezgan aizraujoša šodien, grūti pat salīdzināt, nu, mēs reizēm atkārtojamies, bet nu, tas tāds faktors, esat redzējuši pirmās divas mačas, Ventspils un Vef spēlējuši ļoti augstā līmenī, Ogres vienībai pret Ventspilu pirmajā mačā tikai 42 gūtu punktu, tāda sagrāva cieta, Valmierai pavisam citāra tipa spēle, viņi izcēlās ar 44 punktiem, nu, būtībā trīs ceturdaļas turējās pretī Latvijas universitātei diezgan līdzvērtīgā cīņā, beigās nebija tik labs sniegums, tā kā teoretiski divas mazrezultīvas komandas pēc pirmās spēles, domā, varēs šodien atraisīties. Man liekas, grūti prognozēt, kā tā spēle varētu izskatīties. Bet... Jā, nu grūti prognozēt tieši no šo komandu, teiksim tā, pretiniekiem pirmajās kārtās. Valmier ļoti labi spēlēja spēles pirmo puslaiku pret LU, bija punkts punktā gāja, tomēr otrajā puslaikā šī adaptācija no LU puses bija veiksmīgāka un tika iegūt šis pārsvars un beigās LU svinēja uzvaru 15 punktu pārsvaru, bet es domāju, ka šīs komandas tomēr ir līdzīgākas un par Ogres komandu grūti spriest, jo pirmā spēle tika aizdīta pret Ventspilu un Ventspils uzreiz iznāca ar šo ļoti aktīvo zonas aizsardzību, kuru, es domāju, pārsteidz ne tikai mums, bet arī Ogres spēlētājs. Līdz ar to bija šīs vairākās pārtietās bumbas, tika ļoti labi lasītas piespēļu līnijas un Ogre tā īsti pat neieskrējās, lai arī beigās Ogre nedaudz pietuvojās, bija, nemaldos, 26 punktu pārsvars spēles beigās, bet, nu, redzēsim, es domāju, ka tas nav rādītājs šī pirmā kārta, jo tomēr, nu, tas nav nevienam noslēpums, ka Ventspils ar VF tomēr ir līmeni augstāks komandas šajā turnīrā un noteikti, kad vienas spēles ietvaros var iekost, līdz ar to tāpēc šis turnīrs, šis formāts ir interesants un redzēsim, teiksim, kā šīs komandas spēlēs, jo pēc pirmajām spēlēm ir ļoti grūti izdarīt kaut kādas secinājumus. Jā, viens no komandas līderiem, potenciāli Miniplix, viņam niknējums Ralfs Armons, 11 kļūdes sakrāja mačā pret Ventspilu, daudz spēlē ar bumbu, tā kā noteikti varbūt nespēja ieskrieties tā kā vēlētos, vispār komandai pašai par sevi 19 trāpīt metieni, bet 18 kļūdes, nu tāda ļoti neveiksmīga, teiksim, tā attiecības starp šiem diviem rādītājiem, nu parasti balanss tomēr ir tāds veselīgāks trāpīto metienu virzienā. Tā kā domāju, no Ogres vēl varam redzēt patiešām labāku sniegumu. Pievērsīsimies varbūt Valmieras komandai, tā šodien arī viens debitants salīdzinām ar pirmo spēli Marts Brūšnieks piedalīsies mačā, 37. Numurs saspēles vadītājs, kurš arī strādā vispār ikdienā Valmieras klubā, pārstāvē arī to tādā diskusijā vai raidījumā pirms turnīra. Viņa nostāja, piemēram, šajā saistībā Valmiera apzināti, ko komplektējas komandu tieši no vietējiem spēlētājiem, vairākiem saistību tieši pašu klubu, visu tā sistēmā, pirmo, otro, trešo vienību, bet viņš norādīja uz citiem klubiem, kur to komplektē vairāk meklējot tieši tādus, nu teiksim, labos e-sportistus, kur jau uzreiz gatavi likt galdā rezultāti. Kā tu uz to skaties? Nu, es pieņemu, te nav viena pareiza atbilde, vai var saprast tādu viņa argumentāciju, kā tu domā, klubam vispār būtu jārīkojas šajā situācijā? Jā, nu šī ir tāda tēma, par kuru mēs varētu diskutēt, man liekas, nebeidzamā ilgumā, bet es domāju, ka tomēr jāspēlē ir labākajiem pieejamiem un, teiksim tā, nu, e-basketbols tomēr atšķirās no īstā basketbola, tomēr īstais basketbols ir tu nepieciešams citas prasmes, e-basketbola tomēr vajag šo vairāk šo mentālo izpratni un to, kā tu, teiksim, reaģē un kā tu kontrolē šo spēles analogu. Līdz ar to tomēr šīs basketbola prasmes varbūt kaut kādā mentālā ziņā ir nepieciešams, bet tomēr tā meistarība parādās, kad ne tie labākie basketbolisti būs tie labākie, teiksim, tā video spēlē līdz ar to. Katra komanda grib uzvarēt, katra komanda grib savu reprezentēt pēc iespējas labākā līmenī, līdz ar to es saprotu, kāpēc Vefs Ventspils un, teiksim, favorīta komandas ir gājuši šādu ceļu un kāpēc varbūt komandas, kuras spēlē ar saviem spēlētājiem, ir gājuši šādu ceļu. Nu, turklāt arī, es domāju, jāpiemina tādā ziņā, ka nu, tīri teorētiski VF spēlētāji pārstāv lielu daļu Pārdaugavu vai citas sportskolas, kas ir Rīgā. Nu, it kā jau viņi arī komplektējuši pēc kaut kāda nosacīta reģionālā principa. Nu, kāpēc, lai šie puiši nevarētu kā rīdzinieki kā pārstāt VF? Nu, viņi vienlaikus paralēli vienkārši spēlē pietiekami veiksmīgi un Latvijas izlases pārstāvēši. Domāju, nu, pārreizās atbildes tādā ziņā pat nav. Nu, te nevar būt viena taisnība. Nu, tieši tā, un kā man ir zināms, tad ir arī spēlētāji, kuri varbūt spēlē dažādās komandās, bet ikdienā varbūt uzspēlē kopā. Un līdz ar to, nu, kā tiek veikta šī atlase, tur ir droši vien jāprasa šīm pašu komandas spēlētājiem un tiem cilvēkiem, kas ir atbildīgi par šo komplektāciju, tāpēc, nu, diskutēt mēs varam daudz, kā patiesībā mēs līdz galam šobrīd nevaram zināt, bet, nu,
Cik jautājumu tik atbilžu? Jā, Valmieras komandas saistība atgādināsim diezgan daudz veidoja spēles ar garo spēlētāju. Pāris mums tādas vienības turnīrā šajā ir bijuši Ralfiņš 81. Numurs, jeb Ralfs Iesaljons 8.15 atlikušās bumbas 6 rezultīvas piespēles tieši vairākas reizes atkārtot. Savās bumpie pretinie grozes diezgan labi tur cīnījās ilgstoši. Nu, beigās varbūt stats tik labāk nekā pats sniegums. Vai sanāks tieši domā šādā manierē viņam spēlējot veikt tādu ļoti labu spēli uzbrukumā, jo punkti toreiz nu, nekrājās tik veiksmīgi. Varbūt tās vispār kādas, nu tādas, nezinu, teiksim, iezīmes, kas traucē izcelties būtu rezultīviem, jo spēlē visu laiku caur iekšpusi. Jā, nu redzējām, ka pirmajā spēlē bija šī dominance, bija arī vairākas situācijas, kur tika izcīnītas šīs atliekošās bumbas uzbrukumā, arī vairākas pēc kārtas, lai arī LU komandai bija šis milzīgais centrs spēlētājs, kurš arī lieliski arī tavs komandas viedrs. Jā, arī spēles beigās sev parādīja no labākās puses, bet nu, ļoti grūti šobrīd pateikt, tomēr Ogres komanda pēc pirmajām spēlēm mēs nevaram izdarīt pārāk objektīvus secinājumus, ņemot vairāk, ka bija tomēr šī Ventspils aizsardzības specifika, ka viņi nesedz tāpat kā vispārējie līdz ar to. Nu, redzēsim, cik daudz būs šie metieni, cik daudz nozīme būs šīm atlaikošajām bumbām, bet nu, kā redzam, tad Valmiera LU šajā spēlē bija ļoti daudz neprecīzi metieni, līdz ar to bija daudz atlaikošās bumbas. Bija laba aizsardzība. Ja šajā spēlē būs līdzīga situācija, kur būs ļoti laba aizsardzība, tad viņa loma būs noteikti ļoti, ļoti liela. Jā, varam arī tādā ziņā pavērt mazliet priekškaru pirms šīs spēles. Ja mums sanāk ilgāk pievienoties mačam, tad tīri teorētiski Valmierai šodien jābūt ar mājas mačam. Pirmajā spēlē viņi devās izbraukumā, kam arī maza nozīmīt varbūt gan pašas iekšspēles, gan, protams, saprotot par spēles kalendāru kā tādu. Tā kā, ja piesādzēs šoreiz pirmos reizes, tad nu, jāpiegodina, ka nav īsti spēle varbūt paredzētā, lai viss tik gludi un sekmīgi notikt mājas spēles teorētiski tiek izlemts pēc nu, tīras monētas mešanas iekš maču, tā kā var sanākt mazliet, teiksim, tāds tehniskas problēmas, lai vispār nonākt pie pareizās mājas vienības. Nu jā, un tāpēc ir, nu, varbūt mēs arī iepriekšējā pārēdē par to runājām, ka tā ir lieta, pie ko varbūt, pie kā varbūt jāpiestrādā šiem spēles radītājiem, lai, teiksim, varētu izvēlēties mājas komandu, jo šādā formātā, ka tiek veidot turnīri, ir tomēr nepieciešams un ir būtiski, jo katrai komandai tomēr ir kaut kādi savi sponsori, kaut kādas savas lietas, kur viņi uz savu laukumu grīdas vai uz sienām grib parādīt un kur šajā spēlē ir iespējams, teiksim, tā parādīt. Līdz ar to, nu, diemžēl tas iekavējās, bet par laimi jūs varat paklausīties kā eksperti. Un tas arī vispār patraucēt, nu pat ja piemēram tas aizietu, sazinu, FIBAS Eiropas kausa līmenī, kur varētu spēlēt no vairākām valstīm, es šobrīd fantazēju, bet es pieņemu, ka nu īstpat nekas neliks to darīt, gluži kā šo turnīru varētu nākamgad aizvadīt gan Latvijā, gan attiecīgi, kurā katrā valstī tas notiek, nu tad ja vēlētos to visu aizvadīt tā smuku un patiešām profesionāla spēļu kārtām, kur katrs ir mājās atsevišķajā reizē, tad tas būtu mazliet apgrūtināts, jo, ja es pareizi saprotu, palaižot spēli tiešais, tā nav tāds konkrēts brīdis, ka mēs tagad visi saslēdzamies un uzliekam pauzīt un varbūt tagad pagaidām 20 minūtes un tad sākam, vai ne? Viss ir tādā vienā plūsmā. Jā, viss ir vienā tādā plūsmā. Abu komandas spēlētāji, katrs, kā mēs zinām, kontrolē vienu spēlētāju, līdz ar to katrs ieiet šajā platformā, kas saucās ProEM. Līdz ar to vēlāk, kad viss ir sagājuši, kad pretinieks ir atrasts, jeb šajā gadījumā, kad šīs abas komandas sakonektētas, tad ir šī monētas mešanas sistēma, kad izlozē, kurai komandai ir šīs mājas spēles. Un, ja, teiksim, izvēlās nepareizā komanda ir mājās, tad jāgaida, kamēr nonāks šī spēle līdz spēles sākumam, proti ielādējās. Vēl jāpagaida nedaudz. Un tajā brīdī tikai var iziet no spēles ārā. Līdz ar to nu, šis process var aizņemt kādas 2 minūtes, un līdz ar to mums arī ilgāk līdz ar to ir jāsniedz šī pirms spēles studija. Cik procentuāli vispār, nu, pieņemsim, cik tu vari aptuveni dot atbildi spēlējot, nu, ļoti bieži sanāk paļauties, nu, labi, ja tu spēlē kopā ar kādu paziņu, tad tev viens cilvēks ir, ar kur tu plus mīnus komunicē, bet citādi mačs var būt atkarīgs no 8 pavisam 6 cilvēkiem no visas pasaules, cik saprotu. Cik bieži viss desmitā patiešām iztur no spēles sākuma līdz beigām? Nu, nav tā, ka vai, nu, dzīve acīm redzot kaut kas patraucē vai vienkārši apnīgs jau komandas biedri vai pretinieki. Te tā ir viena ļoti interesanta nianse, kas ir ļoti saistīta ar šiem spēlētāju reitingiem. Jo, teiksim, spēlētāji, kuri ir sasnieguši jau šo reitingu 95, tālāk, lai tu teiksim, tā, paaugstinātu savu teiksim, reitingu, vajag uzvarēt. Jo zaudētās spēlēs tu šo reitingu nekādā veidā nevar pacelt. Lai arī cik labi nospēlē, tu vairāk pa 95, varbūt 96 dabūs. Jo tur ir tā, ka tajā brīdī, kad tev ir sasniegts 95 reitings, pa katru spēli novērtējums, teiksim, tā 99,9, 99,2 vai nu tam līdzīgi. Yeah. Līdz ar to es domāju, ka šie spēlētāji pamana, kad varbūt viņiem
tik liels izredzes šajā spēlē nebūs uzvarēt un pamat šo spēli. Līdz ar to viņi izvēlas netērēt šo laiku, jo viņi tāpat tās savu meistarības līmeni nekādā veidā nepalielinās. Tas savukārt ļoti reti novērojams tādas situācijas, kad uzvarētāji komandai kāds iziet ārā. Jo uzvarētāja komanda jebkurā gadījumā, cik tu labi vai slikti nospēlē, tavs reitings visdrīzāk kāps uz augšu. Līdz ar to arī ļoti interesanti, kā šīs komandas būs ieguldījušas šo laiku tieši, teiksim tā, lai attīstītu savus reitings. Jo, ja tu spēlē kopā un ja tu zaudē, tad reitingi nekāps uz augšu. Ja tu spēlē kopā un tu uzvar, reitingi kāp uz augšu. Un pie tam dažiem no spēlētājiem tas arī jāpiemina ir vairāki, nu, daži norādījuši maz divus spēlētājus azotē, tā kā tīri teorēs varbūt kāds vēl var turnīru gaitā attīstīt un vispār citu pozīciju panākt. Nu, ļoti bieži tieši tāda notikuma secība ir, ka ir saspēlnieks un tad ir kāds garajā galā un tad acīm redzot, nu, var tīri teorēs izvēlēties. Jā, nu tieši tā. Man īsti nav vairs ko šeit piebilst. Abus attīstīt paralēli būtībā tas sanāk, ja? Jā, nu abus attīstīt var paralēli, bet tas aizņem ļoti daudz laika un, protams, viens no veidiem, kā tu var attīstīt savu personīgo spēlētāju, ir spēlēt pret datoru, ja pret šo sistēmu. Līdz ar to tu spēlē, teiksim, tā sezonas moduli, kur ir visas īstās Nacionālās basketbola asociācijas komandas, tu izvēlies vienu komandu, kurā tu vēlies būt un tu kontrolē to vienu spēlētāju, protams, tu var tādā veidā tik līdz tam 99 overallam, bet tu būs attīstījis savas prasmes. Vēlāk, kad tev būs jāpievienojas komandai, to tomēr ir šīs komandas, teiksim, tā pielāgošanās viens otram. Līdz ar to, ja tu neesi īsti komandas spēlētājs, tad beigās var sanākt tā, ka tev šis overalls ļoti strauji nokrīt lejā. Kāds tev pašam personīgi ir pēc pozīcijas, pēc reitinga, kas tavs iecienītākais tagad izveidots? Nu, man ir spēlētājs, kurš spēlē 2. un 3. pozīcijā, nu, teoretiski arī 1., bet man nav tik labs dribles attīstīts. Protams, esmu attīstījis līdz maksimumam, bet šis potenciāls nebija tik augsts, jo sākumā, kad es veidoju šo spēlētāju, es tā līdz galam neaizdomājos, kad tas ir pats būtiskākais brīdis, kad izvēlēties šī spēlētāja potenciāli, jo tajā brīdī, kad tu izvēlies potenciālu, tu vairs neko nevar mainīt. Tas ir pašā sākumā, kad tu sāc veidot šo spēlētāju, lai tu viņu attīstītu līdz maksimumam, tur jāpaiet diezgan ilgam laika posmam. Es domāju, ka tie spēlētāji, kuri ir spēlējuši, tie apmēram nojauši, bet, nu, protams, ja tu dienā spēlē 24 stundas dienā, protams, pārspīlēt, bet tad to reitingu var uzskačāt turbūt nedēļas laikā. Jā. Nu, palielināt. Uzlabot, palielināt, jā. Žargonā runājot, bet nu jā, un teorētiski tu vari paralēli divus spēlētājus, bet tas vienkārši aizņems nenormāli daudz laika, un tad tev neatliek nekam citam principā dzīvē laika, un es domāju, ka cilvēki dzīvo arī parastu dzīvi, ne tikai spēlē datorspēles. Jā, bet nu, citos sporta veidos vai precīzāk citās video spēlēs jau laikam attīstījies kaut kāds, nu, tāksim, e-sporta tirgus. Nu, tā, es pieņemu, ka darītos varbūt pat laukumā, nu, tāds, es negribu teikt. Nu, laikam jau to jāsauc pa kosmosu, ja visiem būtu 99 spēlētāji, ja visi varētu nodoties pilnībā, ja viņi būtu attīstīti līdz galam, tad, nu, pavisam arī kaut kāds teorētis cits līmenis būtu. Nu jā, tev taisnība. Tas tā būtu tāda fantastika jo. Bet varbūt kādu dienu tāda realitāte būs. Nu, citās video spēļu tā kā vidēs ir cilvēks, kas to pelna labu naudu. Tieši tā, to mēs redzēsim, kā mēs redzam, kad šajā brīdī jau tas sasniedz tādu līmeni, kad Latvijas basketbola līgas spēles tiek organizētas caur video spēlēm līdz ar to. Tas viss aug, attīstās, redzēsim, kā būs pēc šīs visas pandēmijas, kas notiks tālāk, bet šobrīd ļoti interesanti, es domāju, kad arī pēc manas informācijas, kur ienākusies, kad arī ir kaut kādi skatītāji, kas vienmēr skatās un kaut kāds daudzums noteikts līdz ar to, kādam tas ir interesanti un prieks par to. Jā, un man vēl joprojām nu, grūti pierast pie tā, ja atver dažus vadošos sporta ziņu portāls, ka starp nu, reizēm pat galvenā ziņa ir par, ja nemaldos, Broky, Counter-Strike video spēles spēlētāji, kurš tur pat cīnās blakus, teiksim, kaut kādām basketbola, futbola problēmām, tās, kas tagad notiek pārsvarā gaiteņos, nevis reālajā dzīvē, vēl tur apakšā ir raksts par to, kad un kas kaut kas atsāksies, un visaugstāk ir nu, puisis, kurš pelna labu naudu spēlējot video spēli, un nu, tīri teorētiski sacenšās tajā kā darbā, gan arī vai ikdienu. Nu, man grūti pierast, bet laikiem līdzi jāmainās, un jāiet līdzi. Tieši tā, laikam jāiet līdzi, un noteikti, kad pirms 10 gadiem vai 20 gadiem, ja kas man to pajautātu, man liktos muļķīgi, bet šobrīd tādi laiki pienākuši. Dodamies īsā reklāmas pauzē, pēc kuras uzreiz spēle Valmierā, Valmieras un Ogras vienības. Ko darīt pēc vidusskolas? Studēt, apceļot pasauli vai strādāt? Tev nav jāizvēlas. Nāc studēt uz Vidzemes augstskolu, kur izglītība iet roku rokā ar darbu un katram ir iespēja doties studijās vai praksē uz ārzemēm. 17 studiju programmas, 6 studiju virzieni un vairāk nekā 500 budžeta vietu. Vidzemes augstskola. Augstne izaugsmēji. Izvēlies dabīgo minerālu ūdeni. Mangaļi.
minerālsāļiem bagāts. Vēl uz Valmieru tomēr nedodamies. Jācenšās izveidot veiksmīgs pieslēgums. Domāju, ka iespēja par... Tomēr ir spēle. Dzirdam tā, ka mums informācija nodot. Cerams, ka tūlīt varēsim Valmieru saskatīt. Tieši tā spēle jau tikko sākusies. Valmieru pret Latvijas universitāti un backdoorā pēc Ralfiņa piespēles tikko pieminējām pirms mača. Viņam pagājušajā reizē 6 rezultīvas piespēles un šoreiz viņš ieveda spēles pirmos punkts. Jā, spēle tikko sākusies pirmie divi punkti jau ir grūti, un tagad jau Minepilkiem nedaudz vieglāks uzdevums, nav šis pressings un nenāk pa diviem uzreiz pie centra, bet šeit Ogre veido savu uzbrukumu, šeit vairākas piespēles, vairāk caurgājienu un pacietīgi šeit beigās neizdodās gūt divus punktus, bet ļoti labi šī maņkustība bija atbrīvojās, bija brīvs metiens, nebija šis kontakts ar garo spēlētāju, bet šeit redzam arī ļoti atpareidība nesportiskā piezīme un divi sodu metieni jāizpilda. Valmieras basketbolistiem. Ja, tas šķiet bijis angliski tā saucamais clear path foul, jeb nu, brīvais ceļš, laikam tā jātulko. Neviens spēlētājs nebija priekšā Valmierietim, tāpēc viņi nevarēja apturēt notekumu pārkāpumu. Vēl vienu rezultīvu piespēlu Ralfiņam. Divas piespēles pašā spēles sākumā un pavisam žigla 6-0 vadība. Mineplīgs ar bumbu atrod brīvu spēlētāju Melo. Neprecīzs metiens no distances. Ja, nu šķiet, ka arī Valmieru nedaudz provocē izpildīt šos tālmetiens, redzējām tā. Kaut kas līdzīgs zonas aizsardzībā, varbūt, ka nebija zonas aizsardzība, negrīt tagad apgalvot kaut ko, kas beigās nav, bet šeit trīs punkti no Ogres basketbolistiem. Mums jau tieši par to runāja, par te, ka cilvēki seko līdzi, skatās, es dzirdēju atsauksmi par to, ka mazu prieku, ka mēs nesvartām LU aizsardzību. Es domāju, arī pietiekam zinām mākam precīzi smetiens no stūra Valteram. Es sektu kaut ko, kas varbūt pat īsti nav definējums un radīt visādus jazgu vienā laukuma pusē. Jā, pirms jums šķiet, ka šobrīd Valmiera tomēr ir zonas aizsardzība, jo šis devītais numurs, kas ir zem groza, tomēr īsti nesedz nevienu spēlētāju, bet sedz šo laukuma vietu šeit nepareizi veidots bloks līdz ar to piezīmu uzbrukumā. Ogre pavisam neveiksmīgs spēles sākums, 9 punktu izrāviens Valmieras vienībai, un tā var censties to turpināt attīstīt pie bumbas brūšnieks. Iepriekš pieminējām viņam pirmā spēle šajā turnīrā. Viņa balss var reizēm dzirdēt šajā pašā īstajā hallē Valmierā Vidzemes-Somskajā centrā kā informātoru. Valmieras mačos Valters mazliet sapinās driblā cenšas uzbrukt vēlreiz Ralfiņš. Viegli 2 punkti un jau 10, pat 11 punktu pārsvars. Minūtes pārtraukumu ņem Mineplīgs. Ja, nu labs plašums, teiksim, tā Valmieras komandas uzbrukumā redzējām, ka bija diezgan konkrēts uzbrukuma sistēma. 2-2 sadarbība laukuma, teiksim, topā, nezinu, kā to nosaukt precīzi latviešu valodā, bet bija šis plašums, bija uzreiz šīs iespējas un izveidot šo situāciju, līdz ar to Valmiera arī gūst divus punktus un tagad jau Ogrei iespēja veidot savu uzbrukumu. Nu, brīvs metiens, precīzs metiens, jiem ir cās tā tieši zaļā krāzēm spēlētāji, tad tas zināms. Nu, labi, ka Ogre pārvarēs šo sākotnējo nespēju. Domāju, ka tomēr jābūt pieteikami līdzīgam mačam Ralfiņš un kļūdās šoreiz pirmajā piespēlē var skriet Ogre. Un šeit labi piespēles līnijā Ogres basketbolisti. Nostāv šeit arī brīvs metiens, un arī tas būs precīzs, un jau izdodas pietoties nedaudz rezultātu starpībai ar Ogri nedaudz ieskrējusies pēc varbūt neveiksmīgās spēles sākuma, un šķiet, ka abas komandas kaut ko līdzīgi zonas aizsardzībai izvēlējušās sekt, tiek nosakt šīs piespēļu līnijas, redzam, ka visi spēlētāji arī lec uzreiz un cenšas pārtvert šīs piespēles minēdami, varbūt, kur šīs piespēles tiks dotas, bet šeit zem groza Ralfiņš turpina dominēt jau otro kārtu pēc kārtas. Nu, ļoti veiksmīgi caur viņu tiek veidot spēle. Valmiera patiešām par uzbrukumu nevar sūdzēties. Kaut kas līdzīgs bija pagājušajā ceturtdienā. Uzbrukums no sākuma gāja beigās tikai iesprūdis 42 punktiem. Labā asa piespēle un 2-1 Gabrasam pirmie punkti šajā mačā. Ja nu interesanti pieeja tieši šī. Nu, gribētos ticēt, ka mēs nekļūdāmies un ka šī ir zonas aizsardzība, jo ir šie divi spēlētāji priekšā. Līdz ar to šis spēlētājs, kurš spēlē šo 2-2 situāciju, teiksim tā, uz 3 punktu līnijas, viņam ir mazais spēlētājs, kurš viņu sagaida, līdz ar to nav jārotē, šis garais spēlētājs paliek zem groza, un līdz ar to daudzreiz grūtāk ir pielāgoties uzbrukumā, un redzēsim, vai tas turpināsies arī spēles gaitā. Nu, Valmiera viens basketbols cierāvais bez bumbas, un lūk arī kļūt cenšoties viņu atrast, Melo aizbēdis viens triecis bumbu grozā no augšas. Ļoti veiksmīgi pieskaņojas savu lietotāju vārdu Toms Melbārds, kuram arī starp citu Carmelo Antonijs ir mīļākais spēlētājs. Ogre pietuvisies līdz -5 un vēl viena kļūda. Ja nu Ogre labi lasa šīs piespēles līnijas, pagaidām tagad Mineplīgs ilgi griblēja bumbu, izpild tālmetiem, tas šoreiz nav precīzi, bet Ūdris labākais cīņā patlēko šo bumbu, tālāk jau Melo nedaudz saminstinās šeit. Neizdodās viņam īsti atlaist bumbu pietiekam
veiksmīgā brīdī un beigās neprecīzs metiens, bet paliks bumbogrei 4,8 sekundes būs, lai izpildītu metienu. Redzēsim, vai izdosies kaut ko sakarīgu izveidot ogrei un jau Valmieris nostājusies savās pozīcijās, līdz ar to viss laukuma zonas ir nosegts. Mineplīks notiek bloķēts, atkārtot iespēju, protams, būs pēc izmesta auta, bet tikai viena sekunda metienam jāuzbrūk ir uzreiz. Redzēsim, vai ogre to apzinās kļūdās piespēlē un uzreiz, kā bumba atstas pret kādu ķermeni laukumā, protams, laiks sāk iet, tāpēc 24 sekundes iztecējušas. Ja šķiet, ka šādās situācijās, protams, pēc gara visi gudri, bet šķiet, ka šādās situācijās, ka viena sekunda ir jāmet šis gaisiņš un jācenšās kaut kur grozu tūmā realizēt divus punktus, protams, īstajā basketbola tas nedaudz citādāk, jo sekunda ir pietiekami ilgs laiks, lai izpildītu šo metienu, bet, teiksim, uz šīs video spēles sekundes laikā, teiksim, nav iespējams uzreiz dabūt pilnībā brīvu metienu, ņemot vairāk, ka pretinieki jau ir nostājušies un apmēram zina, ko otra komanda darīs uzbrukumā. Big Baller, brīvs un precīzs metiens, ogre pavisam tuvu jau pievilkusi lūk kāda dažāda veida intriga pirmajā ceturdaļā. Nu, kāpēc gan neizpildīt trīspunktnieku, ja tas ir pieteikami labs arsenālā? Pēdējā minūte sākusies arī par Leo un vēl viena kļūda. Labi varēja nolasīt šo piespēlu. Brūšnieks tiek pārmests un Melo vēl viens. Gandrīz netraucēts trieciens, tomēr bloķēts metiens. Nu, bloķē metiens šeit ogres basketbolists un tagad jau būs iespēja turpināt uzbrukumu. Nu, tika panākts teoretiski. Otrā pusē spēlējošs vietējais Toms Melbārds. Rūjens jaunatnes sporta skolā spēlē. Rūjens, protams, vēsturiski vienmēr bijusi saistīta Valmiera, bet šoreiz sanāk spēlēt pret savu dzimto pusi, pārstāvot ogri. Valters uzņēmīgs gājiens groza apakš, redz pārkāpums divu solī, tāpēc divu soda metienu 23. Numuram. Daudz kļūdu šajā spēles pirmajā ceturdaļā, rezultāts 16-13, bet ļoti daudz punktu ir gūti tieši šajās ātrajās pārējās un arī brīvi tālmetien līdz ar to rodās šajās situācijās un šeit pēc neprecīziem metieniem arī ļoti bieži veidojas šie ātrie uzbrukumi pārsvaru un šobrīd arī redzam, ka ir neliels pārsvars, Melo tomēr neizšķirās pa metienu, bet šeit labi tiek spēlēts piespēju līnijās, izdodas saglabāt bumbu un tagad jau Mineplīks veidos savus komandas uzbrukumu un brīvs tālmetiens šoreiz būs precīzs un tā arī notiek. Precīzi Big Baller, ogrē jau vadība 5 punkti, 10 sekundes izmest metienu Valmierai. Ir vairāk spējīgi tālmetienu izpildītāji ogres komandā vēl vienu pārtvertu piespēlu. Nu, pavisam citāds caurdaļas noslēgums vai paspējas izpildīt tomēr mazliet pavēlu. Šķiet Melo viens liekas solīdz, bet tāpat vadība mainiekiem nogres plus 5. Nu, gudri centās nospēlēt šajā situācijā, bet beigās sanāca uzlikt virsū šim aizsargam, jo ar šo maņkustību uz šīs spēles var ļoti labi apmānīt, teiksim, spēlētāji, kurš iet uz šo, veidot šo bloku. Bet beigās sanāca tā, ka pats uzliec ar šo maņkustību virsū, bet kārtējais brīvais tālmetiens Big Balleram un tas ir precīzs. Pirmo spēli, starp citu, noskrēja visu bez neviena izpildīt metienu. Ļoti liels rētums šķiet vienīgais spēlētājs, kuram tā bija pirmajā spēļu kārtā. Bet veiksmīgs otrais mačs Reinim Dobelniekam, jeb Big Balleram. Valters neprecīzi met Ralfiņam bumbu uzbrukumā. Nu, gandrīz vai pamaz tās bijušas līdz šim, ja salīdzina pirmo kārtu matricā. Nu, precīzs tāds neierasts metiens, nebija daudz redzējis pusāķīšu šajā turnīrā. Jā, nu domājams, ka arī pēc vienas spēles ļoti grūti ir, teiksim, tā nolasīt spēlētājs stiprās puses un šīs tendences, jo ļoti daudz komandas, kā Ventspils, teiksim, neļauj nemaz izpildīt šos tālmetienus un līdz ar to savu stiprāko ierodas nemaz Big Ballers nevarēja izpildīt, bet šeit kārtējais ātais uzbrukums pēc neprecīzā metiena un te jau bums trieciens grozā no augšas un 4 punktu pārsvars vairs tikai ogrei un tagad jau ogrei iespēja veidot savu uzbrukumu. 12 punkts. Jau paspējas sakrāt Valters Masburšs metiens gan precīzi arī otrā laukuma pusē. Skaista piespēle bija pāri laukumam visam Ralfiņam un kļūdās uzreiz piespēlēm. Patiešām nav padevusies spēle Brūšniekam. Viņam nācies daudz driblēt un ceidot situācijas trieciens ar kreiso grozu. Ogre pat mazliet jau sāk kāpināt pārsvaru. Ja nu ļoti daudz šīs mentālās kļūdas šķiet ļoti daudz tādas paviršas piespēles redzēsim vai spēles turpinājumā spēlētājs spēj adaptēties, pielāgoties, jo nu kad tiek sektas šīs piespēļu līnijas, labāk ir varbūt pašam veidot situācijas nevis dot piespēli uzreiz jau, bet šeit bums trieciens grozā no augšas Valmieras basketbolistiem. Minus 7 no Valmieras perspektīvas. Mineplīks redz metiens pēc dribla krīt grozā plus 10 jau
Nu, viņš arī var just, tomēr šoreiz tiek mazliet atvērties, ja nav tik liela pretstība, kā tas bija pret Ventspili. Valmiera tomēr vairāk tādā sagaidošā pozīcijā spēlē aizsardzībā. Ralfiņš, labi piespēles tur, Valters, brīvs metiets precīzi. Jā, nu šeit nedaudz pavēlu šīs rotācijas, teiksim tā, neizdevās. 2-2 šo situāciju nosek, līdz ar to sekoja šī palīdzība no stūra un beigās jau pavēlu šī rotācija, brīvs tālmetiens un 3 punkti Valmieras basketbolistiem. Nu, katrā ziņā šoreiz izstāsts, kas sanāks komandām pārspēt 42 un 44. Pirms nedēļas. Tagad jau 30 punktu Ogres komandai kļūdās piespēlē Valters. Atvienos Valmiera pārējā. Diezgan klus bijis spēlētājs ar 72. Numuru Richards Zālīti. Pagājušajā mačā 14 metiens izpildīja. Un tagad arī pārtvert piespēli, bet uzreiz noteikuma pārkaumis, kas neļauj ieskrieties Ogres vienībai. Jā, nu šķiet abas komandas ļoti labi lasa vienu otru. Un šīs kļūdas tiešām ļoti daudz sagaidāms, ka spēles turpinājumu varbūt spēlētājs spēs adaptēties un varbūt neriskēs tik daudz ar šīm piespēlēm un Mineplics divus tālmetienus pēc dribla jau realizēs šoreiz gan atbrīvojas no bumbas un tagad jau turpinās pilnībā brīvs Ūdrs stūrī šoreiz arī šoreiz nav precīzs pirmīt arī Ūdrs tika atstāts brīvs un šeit jau Melo ar zaļo bumbas atlaidienu ir precīzs. Ogre veiksmīgi gājas uzrukumā var uzteikt par metienu kvalitāti tieši par brīviem atrastiem metieniem Valmierai ne tuvu ne ja tik viegli ar to. Nu galvenais jau brācis piespēlēs Ralfiņš pēc mazas apjukuma brīža. Tries bumbu grozā un arī ir aizsvilies viņa šīta ikona zem spēlētāja, tā kā noteikti, kad bumbu tikus pie viņa Valmiera gājas veiksmīgi, Ūdris. Piespēlšu čārsām laukumā Melo vēlreiz brīvs un atkal bumbu grozā. Jā, nu arī pirms spēles runājām, cik būtiski Valmiera ir tieši šis garais spēlētājs Ralfiņš, kuram arī šobrīd iededzies šis simbols un ir šis takeovers, līdz ar to šis spēlētājs nu, ir svarīgs spēlētājs, arī šeit lieliski pacietīgi viņš nospēlē, atroda savu partneri, taču beigās metiens ir patraucēts, tas nav precīzs un tagad jau ātrs pretuzbrukums un 2 punkti jau Ogrei. Nu, man pat mazliet aizdomas, ka zona spēja izsist no ierīnas komandas, kurām jāspēlē caur garo spēlētāju. Nu, vienkārši grūti līdz viņam nonākt, lai uzsāktu to, ko tu ierasti vēlētos, ja saspēles varītājs nevar šīs spēles veidošanas funkcijas piekopt. Ja nu šķiet, ka tiek labi lasīt šī situācija, tiek atrast Ralfiņš uz soda metienu līnijas, un viņš arī lasa šīs piespēles tālāk. Un pirmīt, nu, brīvs metiens bija no groza apakšu, kurš netika realizēts precīzi, bet šīs piespēles uz stūri nu, ļoti labi. Ogri tiek galā pagaidām ļoti labi piespēļu līnijās. Stāv šie Ogres spēlētāji un ļoti daudz pārtveres bumbas arī spēles sākumā ir bijušas. Un šeit jau turpina Ralfiņš spēlēt un veidot savas komandas uzbrukumu. Un šeit notiekuma pārkāpums Ogres basketbolistiem. Iespējams jāpadomā par kādu citu pieeju. Mazliet varbūt citā laukuma pozīcijā viņam pa laikam jāatvers. Lai nebūtu tik vienkārši pielāgoties LU tam, ko Valmiera rāda izsist bumbu driblā. Valters aizdriblējās par tālu 15 punktu, gan viņam bijuši jau pirmā puslaika gaitā. Big Baller smagi patraucēts metiens, neskar pat stīpu. Ja nu Big Baller bija aizdedzies, lai arī neredzam, ka viņam šī ikoniņa nozīmē, ka viņš ir aizsardzībā aizsilies, līdz ar to viņam šie visi reitingi punkti ir kāpuši aizsardzībā, bet šoreiz viņš nav precīzs. Pirmīt realizēja divus tālmetienus, līdz ar to bija pamats domāt, ka arī nākamais tālmetiens rizīdzāk būs precīzs, bet, nu, kā jau tu minēji, ļoti patraucēja viņam šo metienu, kas nebija precīzs, un tagad jau notikumi ir strauji mainījušies, un Valmierai iespēja atkal veidot savu uzbrukumu. Ralfiņš uz soda līnijas šoreiz tur viņam viegli bija nogādāt bumbu uzreiz gan trīs cilvēku ielankumā. Jācenšās no tām situācijām veidot arī brīvu metienu. Valters laba maņkstība, skaisti un eleganti nospēlē. Pusminūtē vēl būs vēl palikušai esot pirmajā puslaikā. Jā, nu šādas situācijas liecina pa spēlētāju pieredzi, jo, kā zināms, tad, ja izpildi šo metienu uzreiz, nu, ļoti liela iespējamība, ka garais spēlētājs patraucē, un lai arī, ja arī varbūt nav šis bloķētais metiens, tāpat tās ļoti grūti realizēt šos metienus, bet ar šīm maņkustībām un pacietīgu spēli var gūt divus punktus un ļoti pieredzējušas darbības. Šī bija no Valmieras komandas basketbolista. Mazliet pārgalvīga piespēle, bet tā pagaidām attaisnojās. Bumbas kustība skaista vēl 11 sekundes metienam. Matrics pie bumbas ir Valters Liepiņš. Šķiet pieredzējušākais LBL 1 spēlētājs no šī turnīra un atrod arī viņš Ralfiņš 4 sekundes pirms puslaika beigām. Ralfiņam 8 punkti, dodas viņš pēc triple-double. Pēdējā izdodās līdz brīvam bumbas triecienam no groza apakšas tikt. Un izdodās nedaudz augsts metienu precīzitāti šajā spēles pirmajā puslaikā Valmieras basketbolistiem. 9 kļūdas gan ir bijušas viens no iemesliem, kāpēc kāpēc
oga ir pietuvojusies. Atgriežamies otrajā puslaikā, spēle jau sākusies tādā nosacītā mājas lomā, it kā ogra laukumā, lai gan šim mačam būtu jābūt Valmieras komandai, to jau pirms spēles skaidrojām. Nu, tādas īpatnības ir šajā video spēlē. Jācenšās Valmierai atspēlēties trešajā ceturtajā pēc pavisam veiksmīgā spēles sākuma šķiet ograi 20 punktu pārsvars bijis, ja mēs ņemam tādu atsevišķu spēles nogriez un 10-0 vadība bija Valmierai. Kļūdes tomēr turpina krāties. Jā, interesanti, ka šīs kļūdes tomēr spēlē ļoti nozīmīgu faktoru, jo redzējām, ka Valmierai bija šis augstais metiena procents, bet beigās ogra šobrīd ir vadībā un tagad jau miniplikam iespēja veidot savas komandas uzbrukumu Melo groza apakšā un pacietīgi spēlē Melo šeit noteikuma pārkāpums un būs iespēja izpildīt divus soda metienus. Būtu jāpapēt vispār protokols, saprotams, ka daudz citas lietas arī to ietekmē un tas nebūtu nenozīmē, ka viss tieši jāsacen pēc šīs statistikas, bet es pieņemu, ka pagaidām visas komandas, kas ir uzvarējušas, ir mazāk kļūdījušās. Man liekas, tā diezgan liela spēles sastāvdaļa bijusi. Es domāju, ka tā ir ļoti, ļoti svarīga likumsakarība un, kā zināms, tad šīs kļūdes līdz ar ļoti, ļoti bieži noved pie šiem ātriem uzbrukumiem. Līdz ar to ļoti daudz viegli punkti tiek gūti un ne tikai no groza apakšas, arī no tālumtēm līnijas. Līdz ar to šīs kļūdes gan izņemā rezultējās ar gūtajiem punktiem. Brūšnieks pie bumbas, pagaidām tāds kluss bijis tieši rezultivitātē. Lūkats caurgājās ar kreiso roku. Uzreiz precīzi smetiens, kā piesaut viņa neveiksmes. Valmier mazliet sadaldē rezultātu starpību. Mineplīgs pie bumbas. Šodien pavīt tiešām labs sniegums. Viņam saspēles varītāja pozīcijā ir gan trāpījis, ko vai gan izdalījis bumbu. Piespēlšu čārsām laukumam. Laba bumbas kustība vai tiks pie metiena. Melo no stūra precīzi. Dzīvē ļoti rēc šādas piespēles pa gallīniju visā garumā, gandrīz pa autu lidojot bumba. Bet skaisti izspēlēts. Jā, nu ļoti, ļoti pacietīgi spēlē šos uzbrukumus ogras basketbolists. Šeit arī līdzīgā stilā vēlreiz mēģināja gūt punktus Brūšnieks. Tomēr neprecīzs metiens un tagad jau bumbas trieciens grozā no augšas otrā pusē. Nu, arī šie neprecīzie metieni ne tikai kļūdes ir kādam spēlētājam jābūt, kas nodrošina aizmuguru. Vēlams vismaz divus spēlētājus, kas nodrošina šo aizmuguru, lai pēc šiem neprecīziem metieniem nebūtu šie vieglie punkti. Bet šeit neizdodās pie brīviem metieniem tikt Valmieras basketbolistiem jāspēlē pacietīgi, jo šeit kārtējā kļūda. Nu, pārtvēra ūdras bumbu. Ja Markus Tramdaks it kā klusāks varbūt pēc rezultivitātes bijis šajā spēlē, bet nogrieba tiešām visu komandu labi nospēlēs kopā kā piecinieks. Laba harmonija bijusi laukumā. Piespēles čārsām tieši piesauktiem ūdrim. Mazliet gan metiens pa stipru un Valmier var censties skriet. Nu, Valters šķiet jau kārtējo reizi. Mazliet ir aizadziesais pretinieka aizsardzības. Ņem 23. Punkts. Daudz tieši ātrijas urukumos gūt. 9 no 10 no spēles arī man šķiet liela nozīme bijusi tieši šiem visiem triecieniem, kas to palīdzēja skaldināt. Bet šeit precīzi stālmetiens, tā ir droši vien arī daļa no taktikas, no sistēmas, ka Valteris nemaz neiet pēc šīm atlaikošajām bumām aizsardzībā, uzreiz dodas ātrijos uzbrukumos un šobrīd tas arī labi ir strādājis, Valteram individuāli. Šoreiz arī cenšās Valters ierauties šajā backdoor situācijā, lai apspēlētājiem aiz muguras, tomēr tas beigās neizdodās, bet bumbu saglabā. Valmieras basketbols pustālais metiens gan nav precīzs un tagad jau ogras krēnā atrē uzbrukumā. Ļoti sarežģīti piespēles šķērsām ķermenim, tāpēc arī daļai pēc tam seko kļūdu. Tur nebija parocīgākā situācija ograi. Matrica laukums stūrī vēl vien pārķerta bumba, centās Ralfiņam to nogādāt. Ja nu šķiet, ka bijušiem spēlētāji cenšas ļoti ātri pieņemt lēmumus un līdz ar to sako šīs kļūdes nav šīs pacietības. Tagad ir šīs pacietības šeit lielisks piespēle, beigās neizdodās izpildīt metienu šeit. Ūdris kārtējo reizi šajā stūrī saņem piespēle, nesanāk viņam neko izveidot un 4 sekundes bija palikušas, bija jāaizpild šīs metienas. Tomēr tas nav precīzs un šeit jau ļoti ātri mainās situācijas laukumā, kam bumbu un tagad jau Mineplīks mēģinās sevi izkārtot metienu. Pirmajā puslaikā realizēja divus tālmetienus pēc dribla šeit aizsardzībā. 3 sekundes tiek fiksētas līdz ar to tehniskā piezīme un iespēja izpildīt vienu sodmetienu. Nu, gandrīz vai 4 spēlētāji bija vienā laukuma pusē palikuši Valmierai. Katrā ziņā ogra savām darbībām piespiež valmieriešiem mazliet zaudēt tādu veiksmīgu balansu. Vienmēr kāds brīvs parādās pēdējā brīdī. Arī tagad Gabros miniplika divi tāpret vienu aizsargu. Lai sanāks tik pie metienu pārgalvīgs sarežģīts metiens. Šoreiz Valmiera godam nospēlēs un lūk, Valters aizbeidzas Valteram 2 punkti. Nu, šīs patiešām izties konkrēti un apzināti. Nu, Valteru mēs jau vairāk kārt esam pieminējuši un tagad jau arī redzam, ka šī pavisam noteikti nav nejaušība, ka jau 10. Reizi Valteris ir aizskrējis ātrijā uzbrukumā un triedzis bumbu grozā no augšas. 25 punkti jau viņam no komandas 37. Nu, noteikti, ka pats spēlētājs ir ļoti apmierināts, kad viņam ir šī loma.
var izcelties, bet komandai šobrīd gan, diemžēl, neliels deficīts. Pirmajā mačā arī viņam 6 pārtverts bumbas, tāpēc viņš dala naskākā bumbas zagļa loma visā līgā. Ogrē 52. Punkts pēc tāmetiena. Šodien kadrā ziņā tik daudz pārtvert bumbu pat nav bijuši. Ne Valmieras komandām, ne Valteram. Sarežģīta pārēja brūšnieks, daļai bloķēts ūdras veiksmīgs aizsardzībā. Šeit jau ātrā pārēja Ogrē uzreiz tiek līdz tālmetienam Ogre. Tas nav precīzs, Miniflīks šoreiz nav precīzs. Un tagad jau Valters ir devies ātrajā uzrukumā un jau 11. Reizi aizskrējis ātrajā uzrukumā. Iespēja bija gūt 2 punktus, šoreiz nav precīzs. Valters 10 no 11 metieniem ir bijuši precīzi. Nu, visi, gandrīz visi ir bijuši bumbas triecieni grozā no augšas. Arī sodmetiens Valteram ir atstrādāts un tagad jau 2 no 2 Valteram ir precīzs. Ja man aizdoms, ka liela daļa no Ralfiņa 7 rezultīvām piespēlēm arī nonākuši tieši Valteru rokās, tā kā teoretiski. Labi puiši šos punktus. Tā brālīgi var dalīt. Pēc tā kāds laukumā izpaudies, šoreiz gan Valters šajā laukuma pusē jāmeklē kāds cits spēlētājs. Nu, veiksmīgi pārēji, vairākas mājkstības vai varēs izpildīt metienu. Tūs pustālais neprecīzs. Šeit Valters labi atrad atkal Ralfiņu. Ja Ralfiņš pirmīt vairākas rezultīvas piespēles arī adresēja tieši Valteram, tad šeit bija apgriezta situācija, tomēr neizdevās gūt 2 punktus no apakšas Ralfiņam. Tagad tālmetiens, kas ir precīzs un Ogrē jau ir visai iespējīgs pārsvars šajā spēlē un pēdējais uzbrukums šajā ceturtdaļā pieder Valmierai. 4 sekundes brūšnieks, varbūt brīvs metiens zālītam uzreiz 2 ogrēnieši pretī nav šodien viņam spēle aizgājis. Vienīgais spēlētājs, kas palicis uz 0 līdz pagadām, 72. Numurs, lai gan pirmajā mačā visvairāk izpildīja metiens Valmieras komandā. Nu, izcils piemērs tam, ka atšķirībā no pretinieka un no savas pozīcijas nevar nemaz paļauties to, ka sanāks gūt kārotos punktus. Ralf viņam kļūda piespēlē Melo kārtājais trieciens. Nu, viņš laikam otrajā komandā bijis tas, kurš visvairāk aizbēdz tieši no pretinieka komandas. Viņam jau 20 ači. Jā, pēc augstas dušas spēles, teiksim tā, pirmajā šī turnīra spēlē, kur Ogre zaudēja Ventspilī diezgan lielu pārsvaru. Šobrīd jau izstāsts, ka diezgan labi ir adaptējušies situācijā Ogres basketbolist un kārtējais. Zaļais simbols zem spēlētāja, kas nozīmē, ka metiens būs precīzs un tagad jau 21 punktu pārsvars Ogrei. Un pa 20 punktiem tagad gan Big Balleram, gan Melo 4. Viņi guvuši lielu daļu no Ogres komandas iespētām. Ralfiņš nu, no viņa atkāpjās un sagaida Ogre, kur varētu lidot piespēles. Nesanāk visas spēles gaitā viņam tik veiksmīgi veidot spēli. Tur jābūt diezgan prasmīgam, lai tādās mazos laukuma apmēros veiksmīgi izmētāt piespēles, šoreiz gan pie 2 sodmetieniem viņš ticis. Noteikti jāuzsaka Ogres komandas aizsardzība, nu neļauj viņi spēlē ļoti pacietīgi, viņi nekļūdās, varbūt to gribētu teikt par Valmieras basketbolistiem, kad varbūt uzbrukums sākumā ir šīs pirmās situācijas nosaktas, bet 24 sekundes tomēr ir jānosedz un tomēr arī šeit pēc pirmās situācijas izdodās atrast brīvu spēlētāju grozu tūlumā un Gabros gūst savu 7. Punktu šodien. Brūšnieks. Jāsāk Valmierai krietni veikties, lai spētu izkārpīties šajā mačā vēl viena kļūda. Nu, arī 3 punktu metieni netū, tik daudz nav krituši grozā, cik Ogres vienībai, kas, protams, arī ievērojami palīdz izveidoties šādu milzīgu pārsvaru. Nu, šķiet, ka otro reizi Valmierai būs sanācis tāds mačs, kur pusi no spēles kaut ir pietiekami līdzvērtīga cīņa, bet tomēr beigās nepietiek apgrieziena. Ja, nu, šķiet, ka šobrīd arī nedaudz koncentrācijas zudus, tad teiksim, muļķīgas kļūdas šajās piespēlēs un diezgan vienkāršās situācijās cenšas tomēr pāri caur cilvēkam adresēt šīs piespēles Valmieras basketbolas, līdz ar to tas pārvēršās kļūdās un līdz ar to ļoti ātri iespēja Ogrei doties pretuzbrukumos šoreiz gan 2 precīzi sodmetieni Valmieras basketbolistiem. Un arī atšķirība trāpītajos metienos no distances 14-2. Pietiekam graujoši Valmiera pat vairāk savākus punktus no citām spēles daļām. 15. Tāmetiens jau Ogrei, bet pie šāda deficīta, kas būtībā pārvērš 39 punktos, tad ir pa trīsmūniekiem runājumu nu, ļoti grūti uzvarēt. Ralfiņš šoreiz uzbruka pats un veiksmīga darbība. Jūt, ka nav ūdras gatavs pēc mājkstības vairs patraucēt viņam. Nu, ir lielākā daļa no šiem uzbrukumiem tieši caur Ralfiņu veidot, un arī šeit redzam Ralfiņa statistiku. 14 punktu, 13 atliekošās bumbas, 7 rezultīvas piespēles. Ir viņš komandas līderis, komandas veidotājs un komandas balsts, bet nu, jādabon kāds atbalsts no saviem komandas biedriem. Un šeit būs neprecīzs šis tālmetiens. Labi, Ralfiņš patraucē, un tagad jau iespēja Valteram doties ātrajā uzbrukumā. Un šoreiz bloķēts metiens, taču Ralfiņam kārtēja atliekosī bumbu un atlecošā bumbu, un tagad jau fujaks turpinās
Valmes uzbrukumu tomēr neturpinās, jo kļūda un Melo šeit uzmet sev pret vairogu un triec bumgrozā no augšas. Šķiet, ka uzleca ar padus līdz stīpai un triec šo bumgrozā no augšas. Un Valmierai divi mači būs zaudēti pret komandām, par kurām varēja cīnīties par tikšanu tālāk. Uzdevums varētu būt pietiekami sarežģīts, ja tagad turnīra tabulā būs gan zaudējums pret LU, gan pret Ogri. Atlikušas spēles pret Ventspili, VF, Liepāja, nav tas parocīgākais kalendārs. Nu, Liepāja katrā ziņā noteikti būs Valmierai jāpieveic. Sāksim ar to, lai vispār iekļūtu četrniekā. Tad varbūt būs nepieciešams mazliet kāds pārsteigums, jo ar divām uzvarām tomēr sagaidāms, ka pietiks caurtējai vietai, ja ne pat mazliet vairāk. Jā, domājams, ka šī cīņa par šo četrnieku tik tiešām būs ļoti, ļoti interesanta un prieks, ka varēsim arī vērot šīs visas spēles Besfors Sport televīzijā un YouTube kanālā, bet šeit kārtējais ātrais uzbrukums un kārtējie divi vieglie punkti Ogres basketbolistiem. Nu jā, Ogre pavisam pretēja situācija, kas nesanāca pirmajā mačā, tas sanāca otrajā un šoreiz pēc šīs spēles jau diezgan pozitīvi var skatīties uz komandas cerībām. Un arī daudzpusīgi nospēlējuši kārtējā pārtvertā bumu. Šoreiz Melo izpildu pustālo metienu. Kas tas būtu par Melo, ja nebūtu neviens pustālais? Tas gan neiekrit grozā. Gabrasam atkārtots iespējas. Un varbūt no distances jā, tur ērtāk. Un tāpēc arī vēl viens trejats iekrita Valmieras grozā. Nu, Gabrus tur starp trijiem izcīnīšu atliekošo bumu. Tiešām parādīja savus Denis Rodmana īpašības. Tā gribētos viņus nosaukt, bet šeit jau kārtējais ātrais uzbrukums Ogrei un jau graujošs pārsvars šajā spēlē un esam pavisam droši, ka Ogre arī svinēs uzvaru šajā spēlē 58-45 un šeit bloķēts metiens. Trešo ceruto sēriju jau nosties, Dalēns Dēns. Noskatījos un ļoti, ļoti interesanti un turpināšu skatīties arī tālāk. Man šeit katra sērija paliek aizvien labāk. Nu, Rodmens ir Rodmens, bet tā odziņa, ko viņš deva papildus šīm sērijām, fantastiski. Es pieņemu, ka tev nav nekad bijis komandas biedrs, kurš uz moču aizbraukt uz Las Vegas. Karš sezonas vidū. Sezonas vidū pazūdus vairākām stundām, tāds gan nav redzēts, bet šeit turpinās Ogres komandas dominants un šeit gan nav Denis Rodmens, bet šeit ir Alfiņš, kurš ir izcīnījis 14 atlikušās bumbas Valmieras komandas rindās, bet tas viņam nav šobrīd devis komandai vajadzīgo pienesumu un tagad jau palielinājies Ogres pārsvars ir vēl lielāks. 21 kļūda Valmieras komandai šķiet pagaidām turnīra rekords. Ogre 18 sanāca pret Ventspili, nu negatīvā ziņā sakrāt. Bloķēts metiens Valters vēl nepaspēja ietrie bumgrozā un izvilkt bumganīzi no laukuma stūra. 21 kļūda patiešām 21 epizode, kur ir vērts pārdomāt. Nesanāca šoreiz vēl vairāk nekā jau pret LU iekustināt tieši uzbrukumu ar precīzām piespēlēm. Nu, jāpārdomā varbūt par to, kā vispār uzsākt uzbrukumu, kuram izpelnīties tāda saspēles varītāja loma precīzi Tāmdens Brūšniekam, kurš lielāko daļu mača aizdīs šajā pozīcijā. Varbūt kāds var mazliet tieši atslābināt Ralfiņu no saviem pienākumiem un palīdzēt no perimetra veidot situācijas. Jā, nu šķiet, Kogri šo nedēļu ir pavadījusi, lai pilnveidot savas komandas izpratni kopējo un aizsardzības sistēmas un kā redzam, tad lai arī ir šie ātrie uzbrukumi, lai ir šie daudz vieglie gūtie punkti Valmieras basketbolistiem, tomēr pārsvars jau ir 30 punkti un ir šīs piespēju līnijas tiek ļoti labi lasītas un spēlēt komanda tiešām darbojas kā ieļots mehānismus šajā spēlē un šeit kārtējais precīzēs Tauntiens Big Bolleram. Turklāt viņam arī nemaz nav jāspēlē ceturtdien, proti nu, Ogres komandai tārējādi diezgan vēl varēs uzspēlēt, tieši brīvdienas vēl tuvojās. Varbūt patiešām pavisam cita komanda būs tuvojoties grupu turnīru beigām. Tāda, kas arī var censties parādīt zobus VFM savstarpējā mačā. Tas arī nav izslēdzams fakts. Galu galā, ka regulārā sezona ilgst kādas trīs nedēļas. Bloķēts metiens. Ūdars neļauj līdz spēles galam. Valmierai izsaltēs šis gan kritīs grozā. Taču tas ir neko diži nemēna. 83-53. Beigās diezgan negaidīts sagrāv, ņemot vairāk spēli. Valmiera sāka šķiet ar 10-0 izrāvienu. Jā, nu pavisam noteikti jāuzsaka Ogres un basketbolus. Tiešām šī nedēļa viņiem ir nākus pa labu, kur bija bez šīm spēlēm. Un likumsakarīgi uzvara šķiet. Nu, likumsakarīgi uzvara. Centīsimies arī pēc spēles parunāt ar to Melbērdi, jeb Melo 4 no Ogres vienības. Bet citādi, patiešām es teiktu mazliet nu, tādā intrigas ziņā negaidīt tas, ka šodien nebija tā pat ciešākā spēle. Vērtējām abas komandas kā pietiekami līdzīgas. Nokrēt tagad pat šķiet jādomā ap trešo otro vietu. Nu jā, nu, protams, spēles vēl ir jāizvada. Ja nemaldos, šī bija otrā spēļu kārta, ir tagad sākusies. Visas komandas ir vismaz viena spēle aizdījušas, citas jau ir divas nospēlējušas. Līdz ar to
turnīrs ir sācies, bet nekas nav zaudzēts. Katra spēle ir ļoti nozīmīga un redzēsim, kas būs turpinājumā. Nu, Valmierē noteikti ļoti nepatīkams zaudējums tuvajiem, teiksim tā, pretiniekiem. Visdrīzāk, ka turnīra tabulās būs kaut kur līdzīgs šīs komandas, bet noteikti ļoti sāpīgs zaudējums, bet ļoti patīkams uzvara Ogrē. Ogrē noteikti arī, es domāju, jāpapēta, tagad būs tūlīt VF Latvijas universitātes spēle, kas mums būs pēc šīs intervijas, jo galu galā pret Latvijas universitāti ņem arī varētu būt pietiekami svarīgi. Labi saprast savas spējas, savas trūkumus, sanāk vēl tikties. Tad arī, protams, tiksim līdz Rīgas derbijam. Tagad centīsimies sazināt ar Ogres komandas pārstāvi. Sveiks, Tom! Apsveicam ar uzvaru! Sveiki! Paldies! Man pirmais jautājums tev ir, ja es pareizi saprotu, tu esi rūjieniec, tikko izdarīja lielu pārdarījumu Valmierai. Vai tu izjūti vispār zināmi solidaritāte Valmieru? Nebija mazliet dīvaini spēlēt nu, pret relatīvu kādu tūlu pilsētu? Nu, īstā, ne. Ai, man sāp, tu man ļoti patiesi sāpina. Rūjienē Valmierai jābūt kopā, ne, bet apsveicam tev ar veiksmīgo maču. Viena niencīta, pa ko mēs daudz runājam, ir... To arī bija viens no tiem spēlētājiem, kurš jau tā laikus bēg projām uz ātriem uzbrukumiem. Tas jums tā atrunāts komandā, kurš var uzreiz skriet projām pēc aizsardzības. Kā tas izpaužas? Ne, es pat nezinu, tas daudz kopā spēlē, tas jau tā pierasts ir. Kad redz, ka pretiniekam uzbrukums neizveidojas, tad skriet uzreiz. Jums bija tagad tāda situācija, ka nedēļa bija starp šīm spēlēm, vai cik jūs daudz spēlējāt un kāda jums, teiksim, ir bilants šajā projām formātā? Projām. Mums, man liekas, ir 20 pret 1, bet tā mēs spēlējām to otru game, kas ir X-Center, jo, kad, piemēram, mēs tagad esam pro bronzas līgā, tad mēs praksi neiespējam atrast maču ir projumā. Kas varbūt ļāvties šoreiz, protams, pretinieks cits, bet tik ļoti izmainīt sniegu mačībā pret to, ko sanāca parādīt par spēlē pret Ventspili? Nu, pret Ventspili bija ļoti grūti spēlēt mums pret zonu, un... Valmierai ļoti grūti mums bija jāstādināt uzbrukumā. Tā pret Ventspili mēs ļoti cipri iekristām pret viņu zonu. Pēc sākotnējā tā 0-10 nebija sajūta, ka nu atkal kaut kas līdzīgs sāks vai nezaudēt ticību? Nē, īsti nē. Mēs sapratām, ka viss kārtībā. Kāds ir plāns tagad līdz nākamajai spēlē? Cik bieži taisties spēlēt? Nu tagad stipri gatavosimies nākamā spēlē pret Ventspili. Es svētki izmantot. 4 brīvdienas. Tāds, kur vispār neko var nedarīt. Jāspēlē. Jā, protams. Nu, cerēsim, ka rādīsiet zobus nākamdēļ pret VF-u, lai sanāk labi izspēlēties. Un cerams, ka varbūt pēc šīs spēles tad atkal runājam kādu nogars pārstāviem. Paldies, Tom. Jā, paldies. Mēs gan tagad pēc intervijas dodamies īsā reklāmas pauzē. Un tad jau daži pārsteigumi arī pirms spēles starp VF un Latvijas universitāti. Izvēlies dabīgo minerālu ūdeni. Mangaļ. Minerāls sāļiem bagāts.
Latvijas universitāte jau 100 gadus ir ietekmīgākā augstskola Latvijā, ko mūsdienās novērtē 15 000 studentu. Vadošais studiju un pētniecības centrs, kurā iespējams apgūt dabas, eksaktās, humanitārās un sociālās zinātnes. Mūsu alma mate. Tu esi pieredzējis optimists un ceri, ka viss būs labi. Tas ir labi. Arī mēs, apdrošināšanā Balta, ceram, ka tev viss būs labi, jo tajā balstās mūsu bizness. Tāpēc, kur vien iespējams, mēs pieliekam palīdzīgu roku, lai viss būtu labi. Iepazīsties Balta optimisma saglabāšanas vienība. Šos cilvēkus tu līdz šim neesi redzējis, jo tāds ir viņu darbs. Nemanāmi saglabā tavu un mūsu optimismu. Cik vien ir mūsu spēkos, mēs rūpējamies, lai viss būtu labi. Citādi mēs maksājam. Balta saglabā optimismu. Sveiki! Es esmu Rīgas ostas gars. Kad Rīga vēl tikai tapa, es jau uzņēmu pirmos kuģus. Vai es esmu noguris? Gadsimtu gaitā Rīgas osta kļūsi plaša, jaudīga, stipra, ātra un zaļa. Jaunākās tehnoloģijas, augstākie standarti drošībai. Jā, šeit skan un grab. Šeit notiek dzīve. Tava Rīga, tava osta. Universitāte jau 100 gadus ir ietekmīgākā augstskola Latvijā, ko mūsdienās novērtē 15 000 studentu. Vadošais studiju un pētniecības centrs, kurā iespējams apgūt dabas, eksaktās, humanitārās un sociālās zinātnes. Mūsu alma mater. Atgriežamies PAFBET Latvijas e-basketbola līgas studijā. Pirms pievērsīsimies Latvijas universitātes un VF Rīga mačam. Atgādināšu par krekliem, kur mums mugurā kurs var nopirkt, kā arī tagad tie, kur pasteidzās tieši šajā brīdī Basket.lv mājaslapā un izmanto atlaižu kodu vai precīzāk vispārīgas atlaides, 100% atlaides kodu. E-basketbols tie to dabūja pa brīvu, pirmie trīs cilvēki, tā kā ātri varat paralēli pieskalēties, kamēr jūs klausāties mūs. Ko var pateikt par Rīgas derbī? Latvijas universitāte veiksmīgi pirmajā spēļu kārtā nolauza Valmieru. Tagad pavisam citāds pretinieks. Nu, man pirmā lieta, kas krīt acīs tomēr par VF, ir 21 trāpītas tālmetiens. Kā domā, kā to apturēt, vai to var apturēt, ko vispār vajadzēja Latvijas universitātē apsvērt? Nu, ļoti cieši aizsardzība jāsadz visām komandām, kas spēlē pret VF, bet nu, ir šis risks, kad spēlētājs uzreiz rausies, teiksim, aiz muguras, jeb šajās backdoor situācijās. Līdz ar to nu, ļoti grūti spēlēt pret šādu komandu kā VF, jo tu nezini, ko sagaidīt, tomēr zinām, kad komandas līderis Manī Danka, jeb saspēles vadītājs, viņš veidos šīs situācijas, viņš būs atbildīgs par to, kas notiek laukumā, bet nu, redzējām divas dažādas komandas gan šajā pārbaudes spēlē, kur man izdevās redzēt, kur VF spēlē pret Ventspilu un arī šajā pirmajā grupu turnīra spēlē, tomēr bija nedaudz atšķirīgas lietas, kuras varēja novērot šajā spēles, teiksim tā zīmējumā. Un piemanēja backdoors, nu, tā problēma arī daļai tāda, ka pietiekam daudz spēlētāju VF komandai attīstīti, kur var noķert gaisiņus, kur var uzlidot, tā kā man šeit tur arī tā mazliet tā sarežģītība palielinās, jo te nav tā gluži, ka backdoorā ielaid un nu, varbūt garais nosmacējis, diezgan atlētiski tie spēlētāji apkārt izvietot. Nu jā, tas ir atkarīgs arī īsti no tās pašas situācijas, bet pareizi tu saki, iepriekšējā spēlē mēs redzējām, cik ļoti daudz tika veidot šīs situācijas. Tur VF ļoti daudz pārtvēra bumbas tieši pret Liepājas basketbolistiem un beigās šis pārsvars jau bija, ja nemaldos, 60 punkti un ļoti daudz šie gaisiņi. Un, nu, redzēsim, noteikti, ka šī spēle būs nedaudz citādāka, bet to mēs vēl redzēsim. Jā, Latvijas universitātē noteikti jāpiemin Kristers Pauls Maura, Kriks 39. Viņš tieši, varbūt dažādām citādām lietām laukumā, nevis tieši punktiem, punktiņiem bija tikai 7, bet 5 bloķēt metieni, 12 atlikušās bumbas bija nosacīts Latvijas universitātes līders. Nevarētu gluži pielīdzināt, es domāju, Valmieras komandai, kur tikko vērojam, kur apzināti veido uzbrukumu caur garo spēlētāju. Mauru vairāk tāds tieši aizsardzības balsts, kurš visu laiku kaut kur parādās arī uzbrukumā, jo tomēr viņiem vairāk klasisks saspēles varītājs ir Dāvis Skrēvers. Kurš pietiekam daudz izdalīja piespēles, tā kā kaut kā, es domāju, viņi varētu censties sēkmīgāk, samazot ar Valmieru, starp abiem sadalīt pienākumus.
Nu šobrīd grūti pateikt, jo, kā mēs redzējām iepriekšējā spēlē, ko aizvadīja LU, Kriks, ja Maura ļoti dziļi stāvēja soda laukumā līdz ar to. VF komandas saspēles līdzētājs manī Danka ļoti labi spēja izmantot savu garo spēlētāju, jeb šīs 2-2 situācijas līdz ar to. Ja Maura nenāks ārā, jeb Kriks, tad manī Dankam būs ļoti daudz brīvu tālmetienu, jo viņš ļoti labi izmantos to savu driblu un ļoti spēja izraustīt to savu pretspēlētāju. Līdz ar to redzēsim, kā būs adaptējušies, kādas aizsardzības sistēmas izvēlēsies LU basketbolisti, bet visdrīzāk nedarbosies tas, kas darbojās iepriekšējā spēlē. Turklāt 16 rezultīvas piespēles, 8 no 12 tālmetieniem ir manī Dankam. Tā kā, nu, ja pat tu nāc ārā, ir liela iespēja, ka viņš arī var izmētāt bumbu apkārt. Nu, patiesībā, nu, VF, nu, līdzīgi jau, protams, kā Ventspilī, bet VF grūti sastīt vispār kādas trūkumas uzrukumā. Nu, katrs spēlētājs atrodas viņam vajadzīgā vietā vairāk spēcīgi tālmetē, arī Bočiškovs trāpīja 3 tālmetienas, Sneikvaldam 6 no 9 tālmetieniem. Nu, grūti atrast trūkumus pat. Jā, nu šķiet, ka šie spēlētāji ir ļoti daudz spēlējuši kopā un viens otru papildina un ir ļoti, teiksim tā, atbilst tam vienam otram un, nu, Turpinājumā mēs redzēsim, bet pavisam noteikti mūs sagaida interesanta spēle. Īsa reklāmas pauze un tad uzreiz pieslēdzamies pat taisno spēlē. Sveiki! Es esmu Rīgas ostas gars. Kad Rīga vēl tikai tapa, es jau uzņēmu pirmos kuģus. Vai es esmu noguris? Gadsimtu gaitā Rīgas osta kļūsi plaša, jaudīga, stipra, ātra un zaļa. Jaunākās tehnoloģijas, augstākie standarti drošībai. Jā, šeit skan un graf. Šeit notiek dzīve. Tava Rīga, tava osta. Latvijas universitāte jau 100 gadus ir ietekmīgākā augstskola Latvijā, ko mūsdienās novērtē 15 000 studentu. Vadošais studiju un pētniecības centrs, kurā iespējams apgūt dabas, eksaktās, humanitārās un sociālās zinātnes. Mūsu alma mater. Latvijas universitātes pamata piecinieks redzams pirmo reizi arī šajā turnīrā. Niks Salnieks 20. Numurs un Kārls Dag Krūmiņš 30. Numurs ar Benam Volesam cienīgu afro. Viņi labi zinām, varbūt kā Latvijas jauniešu izlašu spēlētāji, redzēsim, kā viņi izstās e-sporta vidē. VF piecinieks nemainīgs, mums labi zināms, cik es jau pieskārāmies daļai pirms pirmās spēles. Latvijas universitāte, protams, mēs redzējām šajā turnīrā, bet arī tev zināmās pārbaudes spēlēs uzspēlējis mazliet. Jā, nu redzēju, teiksim tā, kā jau minēju no neoficiālajiem avotiem, šo pārbaudes spēļu rezultātus un LU šajā formātā divas uzvaras, viens zaudējums un šeit Maura gūst pirmos divus punktus LU komandai un jā, nu šajās spēlēs nu, gan zaudējumi, gan uzvaras. Tā, redzēsim, kādu tas iespēja būs atstājis šodien, bet manī Dank jau rada savu individuālu meistarību un būs precīzs no tamten līnijas manī Dank. Un man šķiet varbūt pat daļai apzināts ļoti tāls aizsaks šajā epizodē. Nu tā, ka kādas 8 metrus no groza jāatkāpjās Kriksim. Tādā ziņā, ja tas patiešām speciāli pavaros un vēl nākamajās epizodēs, es zinu, kā piespiest gariem spēlētājiem aizsargāties. Jā, nu ir šis Rage Extender, teiksim tā, meistarības iezīme manī Dankam arī šeit pilnībā brīvs un arī šeit ir precīzs manī Danks un Nav nozīmes, vai manī Danks atradīsies pie tālmetiena līnijas, vai atradīsies 3 vai 4 metrus aiz šīs līnijas. Viņš tāpatās realizēs šos metienus ar vienādu procentu, un to viņš arī ir apliecinājis pirmajos divos uzbrukumos. Nu, ja skarījāties vienu no iepriekšējām spēlēm, tad minēja, viņš vai mēģinājis, proti Arnas Dudeks, atveidot Trey Youngu precīzi smetienu LU. Kā jau minēja, diezgan veiksmīgs atdarinājums, ņemot vairāk ap tiešām izpildu metienus no 9 metriem. Pagaidām LU pietiekam turējuši līdz spēles ievadā, galvenais, kā tas citām komandām ir sanācis, nu, neiekrist dziļos mīnusos no sākuma. Pēc tam domāju arī patiešām grūtāk turpināt, jo rokas arī mazliet nolaižu sāks dažādas paviršības, jācenšās diezgan sīvi spēlēt no pirmajām sekundēm. Ja, nu, protams, arī šī pielāgošanās un adaptēšanās pretiniekam ir ļoti būtiska un arī šeit manī Danks ļoti. Vieglā veidā tomēr tiek līdz groza apakšai, nu tiek pieskatīts viņš uz tālmetienu līnijas vairāk pēc diviem precīziem tālmetieniem, tas ir skaidrs un arī šeit redzam, ka Kriks, jeb LU garais spēlētājs nāk ārā un viņš cenšas palīdzēt šim mazajam spēlētājam uz šo situāciju, bet nu manī Danks apliecina savu meistarību un 8-5 šobrīd var dibā VF Rīga. Ja, Kriks labi atdod bumbu Dāvim, kurš bija ierāvies bez tās, bet patraucē viņam no muguras. Atkārtots mēģinājums LU komandai. Skreivers pie bumbas iespēlē Kriksim. Uzmanīgi jāspēlē pāris liekas piespēles, es teiktu, un uzreiz tāpēc kļūda. Nu, varēja iztikt šķiet arī bez šīs bumbas nodošanas viens otram un Gvakstapam precīzi stāmetiens. Nu, šīs catch and shoot situācijas, jeb, kad noķer uzreiz met,
ir ļoti atstrādāts VF komandai, ātri ļoti šīs bumbu palaišanas meistarība, un līdz ar to izdodās šeit gūt arī punkts. Un arī šajās piespiedu līnijās ļoti labi spēlēja VF basketbolisti jau trešā, ja nemaldos pārtērtā bumbu, un arī kārtējs precīzais metiens no distances VF komandai. Nu, manī, Dangs, es domāju, varētu pat izcīnīt divas titulas šajā turnīrā, 31.60 piespēles atkārtojos par piespēlēm, bet, protams, ka līders varētu būt abos staciks radītājs arī pieslēdzis aizsardzībā. VFs pilnā savā spožumā jau gaisiņš pirmais šajā mačā 15.5. Ja nu trīs pret grozu izgāja šajā situācijā, tur bija tikai aizvalsts, kuram spēlētēm uzmest šo gaisiņu un 10 punktu pārsvars jau VFam. Nu šeit ir nelielas problēmas ievadīt uzbrukumu LU komandai, lai arī Krīkses beigās spēlē ar muguru pret grozu šeit demonstrē savu spēku Krīkses un šoreiz negūst divus punktus no apakšas. Nu, Krīkses ir vairāk uz aizsardzību tendētas spēlētājs, līdz ar to neizdodas un šeit nedaudz spēka pietrūks, lai iemestu ietriekt bumgrozā no augšu, bet spēka pietiek manī Dankam, lai trāpītu precīzi no tālumtiem līnijas. Nu, tas viens no mīnusiem, spēlēt pret VF komandu, ja tu nosedz teorētas divu punktu metienu, bet nedabūji bumbu. Liela iespēja, ka dabūs trīs pretī. Bumbu šaka laka, skreivers, triec bumgrozā. Nu, vismaz pretstību turpina LU izrādīt. Nav tik daudz paviršī, bet nevar īsti nosekt pretiniekus. Pirmais tālumtiens, kas nekrīt grozā Dudekam. Krīksim tomēr samisējas dribles, devās pats pār laukumam. Nu, nav šķiet nu, tā, cik var novērot arī droši izprat VF spēlētājiem driblēt pietiekami prasmīgi bumbas izsitē viņi ir. Jā, nu nevajadzētu riskēt arī tagad pēc kaut kādām pāris neveiksmīgām darbībām uzreiz riskēt un dot šīs tālās piespēles. Un, domāju, VF spēlē pietiekami stabili, lai izmantotu katru šo mentālo kļūdu un līdz ar to būs nu, grūtāk pēc tam apspēlēties pašiem un būs lielāks pārsvars un nepatīkamāk būs spēlēt, bet šeit jau precīzi stāvumtiens kārtējs VF Rīga basketbolistiem. Nu, pamatīgs uzbrukums šaus. Nu, nebija gaidījis, ka šoreiz VF komanda varētu censēt sakārtot savus 103 gūtos punktus pret Liepāju. Skaists gājiens no vienas puses līdz otram skreiveram, bet 23 punktu 4 minūtēs. Un vēl jau šī ceurdaļa nav beigusies. Snake World nepiesakts. Nu, nav, laikam arī tomēr izrādījusi vajadzīgo gatavību. Jābūt klāt, jābūt klāt. Jā, nu jāsaka ciešāk un arī LU basketbolis pirmīt labi nolasīja šo situāciju, kad devās uz grozu, neviens viņam īsti nepalīdzēja līdz ar to divu viegli punktu, bet šeit iztraucēts metiens no distances, bet labi cīnās patliekošajām bumām šajā pirmajā spēlē stardējā LU basketbolis, bet nu VFs labi darbojas aizsardzībā un tagad jau pretuzbrukums un pilnībā brīvs uz tālumtieni līdz Snake World un tas ir precīzs. Nu, zinām, iezīme arī tāda, ka nav jau pat īsti vēl piespiests VF domāt par kādiem backdooriem, par kādu kustību bez bumbas, viss nāca diezgan vienkārši, saprotams, ka viegli teikt. Grūti izsakot, ja uzreiz katrs no spēlētājiem var momentāli izpildīt tālmetienu, bet prasās tomēr kādas spēles, vismaz nogrieznes, kur VF tiek apslēpēts un nav tik vienkāršas iespējas. Nu, šī pārēja no aizsardzības uzbrukumā ir ļoti augstā līmenī VFam un visu laiku ir šis pārsvars arī šobrīd pārtērt bumbu un būs kaut kur pārsvars, līdz ar to būs viegli gūt punkts un šeit bumbas trieciens grozā nokas šeit bloķēts. Jā. Beigās bloķēts un no VF spēlētāja arī bumba atstāja laukumu, bet nu, šādas situācijas ir nu, diezgan reti salīdzinoši. Tomēr lielākoties pēc šīm kļūdām ir neviegli gūti punkti un tagad jau pēdējais uzbrukums pirmajā ceturtdaļā LU basketbolistiem. Skreivers ar driblu noteikumu pārkāpums pret viņu, protams, tas arī zināms faktors. Ja daudz centīsies sniegties iekšā, tad kāda soda metiena komandai būs pretniekos esošajai komandai. Mēs saprotams, ka pagaidām tā attiecības starp pārtvertajām bumbām un piezīmēm ir krietni parocīgi. VF vienībai trāpa Skreivers abas soda metienas. Viņam vismaz individuāli kaut kas padevies šīs ceurdaļas visā garumā. Manīdāks sarežģīts, tā tomēr bija piespēle bloķēts metiens un šo aizsardzību LU notur. Jā, šajā situācijā ļoti grūti būtu realizēt šo metienu, tāpēc Manīdāks izšķīrās par šo piespēli šoreiz. Izdevās veiksmīgi nospēlēt LU aizsardzībā un tagad jau turpināsies VF uzbrukums. Nu, ļoti grūti apturēt VF spēlētājs, tomēr redzams, ka viņi ir meistarīgi un zina, kur atrasties laukumā un kā viens otru papildināt, šoreiz gan manīdāk nav precīzs un tagad jau iespēja elūdoties ārā uzrukumā, taču piespēļu līnijas ir nosaktas un tagad jau pārsvars VFam un pilnībā brīvs atstāts manīdāk un tās ir precīzs. 18 punktus, 4 rezultīvas piespēles, jo manīdāk gandrīz vai visos gūtajos grozos bijis teorētiski iesaistīts, ja vēl pieskaitām viņa radīto efektu no šīm piespēlēm. Dag Krūmiņš precīzs no stūra, varbūt pat pirmie punkti šķiet viņa pārvaldītiem spēlētājiem.
Nu šeit Krīgs, kā sāspēlētājs nospēlē šajā situācijā, adresē piespēlu komandas biedriem precīzi stāvmetiens un tagad jau pilnībā brīvs groz apakšā Snake World un šoreiz nav precīzi slāp atraucēt tur Elo basketbols un tagad iespēja izveidot pārsvaru un gūt vieglus punktus Elo basketbolistiem. Nu, Krīgs pamatīgi ieskrējies, bet kļūdās piespēlē ļoti labi nospēlē Vefi spēlētājs, kurš mazliet viņu piedrenzēja nostājoties ceļā. Nu, kļūdas atkal ir diezgan liela problēma kādai no vienībām. Bet paralēli, protams, jācer, ka kāda cita konkurenta arī skatās, vēro un centīsies pielāgoties tam, ko abas vienības demonstrē. Noteikuma pārkāpums caurgainā, vēlreiz skreiveram divi sodametieni. Nu, dārgi maksā šīs kļūdas, bet nu, runājot par šo skautingu un par to, vai komandas vēro, esam visā pārliecināts, ka Ventspils basketbols šobrīd pierakst blociņiem sēž un pierakst visu, ko vajadzētu zināt, jo agri vai vēl šīs abas komandas tiksies un redzēsim, kur būs pārāk šajā duelī, bet tagad atgriežamies Latvijas universitātes mājas zale, kur Manīdank tais sev jau, nu, redzētu jau šovu, bet šoreiz gan neprecīzi piespēlu un tagad jau Elu iespēja savam uzbrukumam. Krīgs vēlreiz ļoti daudz spēlēs ar bumbu tieši starp abām trīs punktu līnijām. Cenšu likt aizsegu, bet maz tādu klasisko pick and roll arī Elu demonstrējis, bet lūk, redzam, cik tas patiesībā grūti ir, ja tev uzreiz pielipsi pretspēlētājs. Būtībā ātru uzbrukums sanāk izveidot pretiniekam, Manī Dunks pie bumbas. Un paspēja šoreiz ar atreiz, kad arī agriežas atpakaļ visi pretspēlētāji tomēr tiek līdz tālmetienam, tas mazliet par stipru atkārtot iespēju. Es nekvaldam izsist bumba. Nu, šoreiz izdodās labāk aizsardzībā nospēlēt. Elu basketbolistiem brīvs tālmetiens jāatrāp šiem metieni Elu basketbolistiem, lai, nu, lai izdotos vēl kaut vai teorētiski pacīnīties par uzvaru šajā spēlē, bet šeit noteikuma pārkāpums un vēl joprojām uz laukuma parkiet atrodas VF basketbolists un šeit nesportiski piezīme tiek fiksēt. Ja otro reizi šodien, pirmo reizi šajā spēlē, bet iespēju mēs divus sodmetienus un bumba pienāksies VF basketbolistiem. Nu, tie arī ir realizēti, gan arī izvēl 20 punktu pārsvars. Ja viesiem atstāts viens pats nav, viņš veiksmīgākais metējs VF komandā, man varbūt pat parētu šādi provocēt, bet veiksmīgs viņš ir groza apakšā skreivērs, trieciens grozā no augšas viņam. Nu, tāds pa klusītēm veidojas labs mačs, pagājušais bija vairāk piespēles nekā punkti, šoreiz arī ar rezultivitāti atzīmējies un līvāna basketbolists. Lai arī ir šis pārsvars VFam, tomēr Elu nekur nesteidzās un cenšās tomēr spēlēt savā meistarības līmenī un arī šeit vairākas veiksmīgas darbības aizsardzībā, taču beigās neizdodās izcīnīt atliekošo bumbu un brīvs tālmetiens būs Brikho, arī tas nav precīzs, nu, nedaudz paveicās šobrīd, kad nevar trāpīt metiens no distances svēfs un tagad jau pacietīgi Elu veidos savu uzbrukumu četras spēlētājs saslēdzās uz Krīgs un tagad jau Krīgsim jādod piespēlu šeit nedaudz paveicās, ka nepārtver šo piespēlu, bet 10 sekundes atlikuši šeit basketbolistiem, lai kaut ko izveidot. Skreivers vairākas mainkstības, relatīvi brīvs pustālais, kur pēc tam nosedz. Atkārtot iespēju Krīgsim, veidojas viņš tās ir pa laikam šajā mačā, bumba gan nekrīt grozā, kas par pārēju atkal VF vienībai Brikho. Pēc mazas apstāšanās pazaudēja Niku Piku diviem punktiem. Jā, nu ļoti liels akcents jāliek VF basketbolistiem uz Krīgšu atbloķēšanu, jo Krīgs slab cīnās pat liekušiem bumā, bet šeit labi. Garām tiek saviem pretspēlētājiem Elu saspēles vadītājs un triec bumbu grozā no augšas. Un it kā 21 punkts nav daudz, saprotams, ka tas ir nav nekas pietiekams slavējums, bet es domāju, ka otro spēle pēc kārtas gan Liepāja, gan Latvijas universitāte parāda, ka vismaz VFam arī var pretī iedot, nav viņam aizsardzība tik augstā līmenī kā uzbrukums. Ja nu šķiet, ka VFs ir tā komanda, kas iemet man cik grib, es iemetīšu vairāk. Savukārt, nu Ventspils, ja varētu tā salīdzināt šīs komandas vairāk tendēt uz aizsardzību un uz pretinieku apmānīšanu, tomēr nu, VFam ir šī meistrība uzbrukumā, viņi nebaidās par to, cik viņi punktus ielaidīs, viņi iemetīs vairāk un šeit arī laba aizsardzībā nu, darbojās VF basketbolists un šeit 2-1 situācija un šeit bloķēts metiens labi nolas šo situāciju Elu basketbolists, bet beigās nu, labi izdodās šos metiens iztraucēt, tomēr beigās nav precīzs un tagad jau Elu skrien ātri uzbrukumos ļoti ātri mainās notikuma laukumā un Krīgs gūs 2 punktus Elu basketbolistiem. Es skaros, ka Snake World jau diezgan pagurs, šķiet mums neviens spēlētājs šajā turnīrā pirmajā puslaikā nav sasniedzis gatavreiz simboliņu. Viņam arī prasmes uzreiz krīts jā, pie noguruma. Nu jā, pie noguruma līdz ar to spēlētājs ātrāk piekūst un iztērē šīs savas spējas, jeb šo savu slieksni un beigās viņam pie noguruma fona ir samazinās, ja nemaldos šīs visas reitinga, teiksim tā, punkti. Pārēji diezgan ātri tāpat, tieši Šneikvold arī tur atrodas un tas ņem netraucē realizēt pustālo metienu. Solīt pār 3 punktu metienu līnijā. 20 punktu pārsvars VF vienībai Lūgan iespēja to mazliet samazināt tieši pirms došanās puslaika pārtraukumā.
Dāvs pie bumbas, tērē sekundes, šķiet uzbruks pēdējā brīdī, arī vēl viens piekus spēlētājs. Vairākas mainkstības, viena sekunda vai paspēs, šķiet pa vēlu un arī neprecīzi. Tā kā patiešām pēc pirmā puslaika 43-23 vadībā VF komanda. Nu, pārsvars, protams, palielināts otrajā ceturdaļā, bet vismaz VF komandai pašai nemaz nesaukās tik labi uzbrukumā 14 gūti punkti. Otrajā 5 minūtē LU mazliet veiksmīgāk sāk uz spēlēt aizsardzībā. Ja nedaudz adaptējusies situācijā, LU basketbolisti arī šeit labi darbojas aizsardzībā LU basketbolis. Bum, gan paliks VF Rīga komandai 9 sekundes. Nu, spēles pirmajā ceturdaļā arī jāatzīst, kad gandrīz visus metienus trāpīja VF basketbolis, tomēr otrajā Spēles tādējā tas tā neizdevās šeit pārķert piespēli, un tagad jau iespēja noties ātrajā uzbrukumā šeit noteikuma pārkāpums, līdz ar to būs iespēja izpildīt sodmetienus LU basketbolistiem. Nu, bija situācijas otrajā ceturdaļā, ka izpildīja šos brīvos metienus VF, bet neiemet līdz ar to grūti saprast, vai tas bija LU aizsardzības faktors, vai teiksim tā, VF faktors, ka viņi netrāpīja šos brīvos metienus. Man gan arī jāizdomājas par to, ka Vai VF vienkārši necenšas spēlēt daudz spēcīgāk iesaistīt visus, un ja viņi vēlētos, manī domās varētu pick and roll katrā uzbrukumā spēlēt, tam iespējams būt labāk tūlītai rezultāti, bet saprams, ka tas nav vajadzīgs. Lūk, viņš izveido brīvu tāmetienu, kas ir neprecīzs, tā kā pieņem, ja tūlīt vajadzētu sistēs pa katru punktu, VF arī varētu mazliet citādi spēlēt. Ja ļoti interesanti, kad garais spēlētājs izpilda metienu, tāpatās ir trīs spēlētāji, kas dodas pēc šīs atlaikošās bumbas uzbrukumā un ir pietiekami atlētiski, un šajā situācijā arī VF dabūja otrās iespējas. Otro iespēju, taču beigās punkts neguva, bet šeit gan Snake Worlds gūst punkts un gūst 3. VF komandai 21 punktu pārsvars VF Rīga. Un viņš tieši pirmajā spēlē bija VF komandas rezultīvākais spēlētājs ar 32 punktiem. Manī Dankam bija par vienu mazāk punktu. Atkārtot iespēju ļoti veiksmīgi izprocēja noteikumu pārkāpums. Dāvs Skreivers domāja, būs patiešām šīs līgas rekords pagaidām, jo parasti varbūt kāds spēlētājs pie 4 sodmetieniem tiek. Šis šķiet jau 7. Un 8. Skreiveram. Ja nu šķiet, ka LU pagaidām vismaz spēlē ļoti tā nosvērt, un lai arī ir šis, teiksim, meistarības starpības starp šīm abām komandām, tomēr nekur nesteidzās, nerada liekas tādas riskantas situācijas, lai arī manīdāk šeit gūst 2 punktus, tomēr nav šīs ātrās, teiksim, piespēles un kļūdas, līdz ar to neveidojās, kā mēs redzējām VFM iepriekšējā spēlē, kur viņi uzvarēja ar 60 punktu pārsvaru, bet šeit bumbas triciens grozā no augšu. Atvainojas Ventspils uzvarēja 60 punktu pārsvaru, VF uzvarēja 47 punktu pārsvaru, bet šeit jau kārtējo reizi izprovocē uz 2 sodmetieniem LU basketbolists. Un šķiet arī mazliet labāk disciplīna bijusi kopš spēles sākuma tādā izpratnē, ka katrs pieturs pie savu spēlētāju, nu, tas gan izvēja patiešām diezgan līdzīgi lielajam basketbolam. Ir filozofija censējas pick and roll nosaka divetā, un nu, tad arī iespējams arī saspēles arīdējs var ļoti izpausties, vai arī tu nestrešo cilvēku klāt un palīdz, nu, LU paliek pārsvarā pie saviem spēlētājiem un cenš paši tikt galā. Net redzam pāris kļūmītes un uzreiz var pavērties kāda iespēja, Snake Worlds precīzi stāmtiens uzreiz bija atbrīvojies no savas sedzēja un LU kāds rezultāts. Nu, ir jācenšās pa diviem nosakt šīs situācijas, jo tiklīdz sako šīs palīdzības uzreiz pilnībā. Nu, pat neteiksim, ka pilnībā brīvs, bet pie šiem brīvajiem tālmetieniem ir ļoti liela iespēja, ka VFs viņus realizēs, nu, jo to jau mēs esam redzējuši gan iepriekšējās spēles, gan šajā spēlē. Skaists gājiens Pīst LV, rēta punkti viņam, Ralfam Šķestram, kuram 16 punkts, ar citu bija pirmajā mačā pret Valmieru, tā kā pieteikam rezultīvs spēlētājs, kurš šodien mazliet pret VF bijis aizvērts. Nu, viņam aizsardzībā sarežģīts uzdevums piesper vienu soli tuvāk manīdankam un lūk, tiec sodīts ar rezultīvu piespēli. Nu, 12 tālmetieņu realizēt šajā spēlē VF basketbolistiem tiešām ļoti liela daļa punktu nāk viņiem no tālmetieņu līnijas. Nu, pagājušajā 21, vēl īstenībā var arī pat sasniegt Skreivers šoreiz no distances, malē par stipru, uzreiz viņam arī jādodas atpakaļ. Nu, patiesībā lieta, par ko jādomā arī metējam. Izmet un uzreiz jāatkāpjas, ja nav precīzs metiens. Nu, krīksim trieciens grozā. Nu, relatīvi pat vienlīdzīgs mačs bijis, ja ņemam vairāk, ka pirmajā ceturtajā plus 16, nekopš tā būtībā līdzīga spēle ritējusi, Manī Danks tālmetiens precīzs, nu, viņš gan varbūt jebkurā brīdī arī varētu pamainīt šo loģiku. Nu, šķiet, ka Manī Danks jebkurā brīdī, ka viņš grib var izpildīt šos metienus un gūt punktus, nu, ļoti ātris ņem šis releases, ja bumbas atlaišanas
punkts, līdz ar to ļoti ātri viņš sev pie neliels atstarpes ar savu aizsargu, viņš ļoti ātri izpild šo metienu, un šeit arī labi piespēle un bums riciens grozā no augšas. Es pieņem, tev arī pietiekami svarīga loma veidojot spēlētāju izvēlētājs tādu piemērotu metienu tehniku, ja? Tieši tā, bet metienu tehniku var mainīt, līdz ar to tas varbūt pašā sākumā nav tik būtiski, bet šeit ka pirmo tālumu tien trāp LU saspēles vadītājs, un tagad jau 23 punktu starp abām komandām. Un brīži vien pat sajūt šeit savu ļāk apzināt no Skreivera arī atkāpās VF, ļāva viņam driblēties, nu labi, ka viņš spēja tās sodīt aizsardzību. Acīm redzam arī pēc savām kustībām, nu, daudz ko jau te var noprast, pat diži nepētot pretinieku spēlētāju, ja viņš laik dodas uz grozu apakšu kā saspēles vadītājs, saprotams, ka tas viņam ir mazliet labāk attīstīts nekā tālmetiens. Jā, nu šo spēlētāju domāšana tiešām ir augstā līmenī, viņa lasa šīs situācijas un šeit labi ieraujās Snake World un labi piespēli no komandas biedra un bums trieciens grozā no augšu. 18 punkti jau Snake Worldam 4 no 4 tālmetieniem, bet ja runājam par šīm situāciju lasīšanām, tad nu, pavisam noteikti tad ļoti labi savus pretspēlētājs lasa. VF basketbolists redz, kurš spēlētājs vairāk var riskēt šo tālmetienu, no kur nevajadzētu riskēt un šeit gan nedaudz noguļ, bet beigās netiek tā padās LU līdz brīvam tālmetieniem un tagad jau vairs tikai 5 sekundes, lai izpildītu metienu, krīks spiež ar spēku groz tūmā un gūs 2 punktus LU komandai. Es skaistu kustību pret diezgan labu grozu aizstāvi. Mans pirmajā mačā pamatīgi bojāja dzīvi pretinieku mazajiem, kur centās tur meklēt laimi. Nav nemaz tik viegli pret viņu uzbrukt, labs aizsaks. Un šoreiz manī Dunkijs kārto metienu gariem spēlētājiem. Nu šī varētu būt labākā recepta aizsardzībā pret šo pick and roll. Pēdējīgi pēc tam bumba arī jāsavāc. Nu, labi ieņem šīs atliekošās bumbas uzbrukumā šīs pozīcijas VF basketbolists. Nu, ja šis garais spēlētājs izpild metienu no distances, ir kāds spēlētājs, kurš cīnās par šo otros iespējas uzbrukumu. Un šajā situācijā arī izdodās izcīnīt atliekošo bumbu, gūst 3 punktus. Un tagad jau pārtvērt bumbu un Snake World pats sev uzmet pret vairogu un tādā interesantā veidā gūst 2 punktus savai komandai. Nu, lūk, cik ātri pārsvars palielinājies. Tikko bija ap plus 20, tagad jau plus 29. LU varētu censēs spēlēt ilgs, skatīsimies, kā viņi darīs. Nu, vairākas iespējas gan arī pārtvart bumba 11 sekundes vēl metienam. Nu, brīvs relatīvi metiens no stūra, neprecīzi skriksim vēl vienu atlaksī. Tāda spēka punkta nepadodās, laikam bloķēts metiens iekars arī uzreiz āmanis. Nu, redzam, divi spēlētāji jau aizdugušies VF komandā. Jā, nu, ceturtdaļas pēdējie punkti šie bija, LU neizdosies šajās divās sekundēs gūt punkts, VF palien pārsvaru līdz 31 punktam un, nu, apliecina VF savu favorītu statusu šajā turnīrā, šeit metien, līdz metienam netiek LU basketbolisti, tomēr pēdējās sekundēs šīs metienas izrīdzāk nebūtu arī ieskaitīts, ja būtu precīzes, bet tagad jau sākusies spēles ceturtdaļa un iespēja LU veidot savu uzbrukumu šeit labi dodās caurgainā. LU saspēles vadītājs taču šķiet, ka bloķēts tiek šis metiens, un līdz ar to VF-am kārtējais pretuzbrukums, kārtējais gaisiņš un kārtējie 2 punkti. Un mazliet pamainījies arī varbūt tāds LU spēles stils, protams, ka pret citu komandu grūti to salīdzināt, bet ja diviem spēlētājiem tiekot nomainītiem, nav bijis tik sabalansēts sniegums uzbrukumā. Pirmajā mačā LU izcēlās visiem plus mīnus vienādi dalot pienākumus. Šoreiz ļoti liels uzsvers uz saspēles vadītāju bijis. Jā, nu šķiet, ka LU arī šobrīd nedaudz forsē šīs situācijas un riskē ar šīm piespēlēm, taču šeit labi caurgainā dodās saspēles vadītājs 3 bumbu grozā no augšas un 23. Punkts jau viņam šodien. Jā, diezgan neierast pēc pirmajā mačā vērotā. Latvijas universitātes komandai jādomā mazliet, protams, jau būs arī par nākamo spēli. Viņi arī ceturtdien spēlēs 7. Vakarā pret Liepāju, kur patiesībā abām komandām nu, jāuzver, es domāju, tā viņiem jāskatās uz to, domājot par turnīru kopumā. Redzēsim, kā Liepā iztaisies pret varbūt savu līmeņu vienībām. Liepājai bija smags kalendārs. Un šis mačs tikai atgādina arī no LU perspektīvas, kur labi spēlējis iepriekš, ka nu nav viegli aizvadīt tādu saturīgu spēli pret VF. Zināmā mērogā varbūt pat var uzslavēt viņus, ka nu nav tāds lērums ar kļūdām bijis. Nu, citi iemesli brieži vien patraucējuši šeit rezultātu tādu līdzvērtīgāku uzturēt. Jā, nu arī šeit bloķēts metiens uzreiz, ātrais uzbrukums. Nu ir šīs situācijas, pēc kurām ir iespēja gūt vieglas punktus, vai tie ir neprecīzē metieni, vai bloķētie metieni, vai pārtvērtās piespēles. Un VF-am ļoti daudz tādas situācijas šajā spēlē, un līdz ar to ļoti daudz brīvu metienu. Bet šeit laba palīdzība beigās tiek pie savu spēlētāju, un principā šeit šī palīdzība nostrādā ļoti veiksmīgi, un tagad jau kārtējas ātrais uzbrukums VF basketbolistiem. Es neikvaldu pēc labas piespēles visā laukuma garumā no Guakstap. Tur tāds iekšējais mačs var vēl norisināties starp Snake World un Money Dunk.
kurš būs rezultīvākais tad šoreiz. Noteikuma pārkāpums Veferi pirmo reizi spēlē sasniegus. Ne tāda situācija, ka divreiz vairāk punktu nekā LU vienībai. Nu, rezultāts šeit beigās iztīsies mazliet neobjektīvs, ņemot vairā lielāko daļu spēles ritējumu. Skrēvers, mājķistība, švaks, spacings, ganīs visi viens otram blakus stāv. Nu, šķiet, ka šī kļūda brieda un nobrieda. Ja nu Vefs ir noturējis šo stabilitātu visu spēles garumā, nebūs precīzi šis tālmetiens, taču izdodas izcīnīt atliekošo bumbu. Nu, nu šīs otrās iespējas punkta arī viens no faktoriem, kas palīdz Vefam tomēr pēc neprecīziem metieniem vēlreiz uzbrukt un sodīt pretiniekus. Un tagad jau ātrajā uzbrukumā dodas LU basketbols šķiet bloķēts metiens kārtējies Vef komandai un izdodas sagrupēties un atrast savus pretspēlētājus. Netiek līdz brīviem metieniem LU basketbols un kārtējā kļūda piespēlē. Nu, manīdāk pārējā, jebkurā brīdī var šķiet izpildīt metienu, ja vēlas kārtējais precīzais tamtens, viņam jau 39 punkti. Tā kā tas ir ar lielu ātrāvienu rezultīvākais sniegums no kāda spēlētāja šajā turnīrā. Double-double arī savāktajām piespēlēm viņam jau gūts. Laba mākstība tāpat nobloķē viņa metienu āmans. Nu, šeit arī pie visu tā VFs paliks. Pie bumbas VFam būs iespēja veidot savu uzbrukumu 39.10. Rezultīvs piespēles šķiet, ka 9 tālmetiens jau realizējas. Manī dāng šeit Snakeworld izpilda ātru tālmetienu un arī tas ir precīzs. Jau 18. Precīzēs VF komandai kā tādai, tā kā vēl var censties divus rekordus sasniegt. 21 trāpīt tālmetienu, viņam vēl nepieciešams 3. Punkti vēl nepieciešams 16, ja grib atkārtot pirmajā spēlē. Iespēto, nu, LU šādi ir kāpinot tempu, arī var palīdzēt daļai VFam to izdarīt. Nu, salauz pilnībā spēles šajā otrajā puslaikā, ja precīzāk 4. VFs. LU basketbolists un tagad jau pārsvars ir gan arī 50 punkti, bet nu, gribētos teikt, ka LU pirmo spēles puslaika, lai arī bija, ja nemaldos minus 20 bija, tomēr saturīgāks šis sniegums tagad ir ļoti daudz šīs kļūdas un arī šis uzbrukums tomēr nesanāk līdz nekam sakarīgam nonākt LU basketbolistiem, tomēr beigās krikas izpildi šo metienu, kas nav precīzs, beigās arī gūs 2 punktus LU basketbolistiem. Nu, brīžiem šķiet, varbūt no starp visiem 5 spēlētājiem tik labs spacings, cik vēlētos, nu, varētu vēlties LU vienību. Nu, daudz no viņiem dzīvo tajā pašā teritorijā, un tas tādai komandai kā VF tikai palīdz būt vieglāk, ja visi 5 varētu arī spacingu dot precīzi tāmtens, kad ir komandas centram, jau 92 punktu VF vienībai. Ja nu šķiet, ka liels faktors arī VFam, kas palīdzēs, ka visi 5 spēlētāji ļoti lieliski metēja, un arī spēlētājs 5. Numura pozīcijā izpild šos tālmetienus, tad šī komanda praktiski neiespējami nosegt, un šeit Manīdank izpild kārtējo tālmetienu, un arī tas ir precīzi. 10. Precīzais tālmetiens Manīdankam šajā spēlē, 42 gūtie punkti, un tas ir nu, rekords šobrīd nenoliedzam. Un arī ļoti līdzīgi sanāku statistikā pirmajā mačā, tagad 20 no 34 trāpītiem tālajiem. Pirmajā spēlē bija 21 no 34, tā kā teorētis gandrīz vai tas pats. Lūk, kāds arī efekts somēr pretniekam, ja Lū pirmajā spēlē ļoti daudz tāmtienas precīzi realizēja, tad šodien tikai divi, jo pret pavisam citu aizsardzību jācenšās tos izpildīt. 95 punkti VFam ir šķiet, ka vēl paspēs kāds iekrāt noteikuma pārkāpums 4. Jo dāvim. Tas bija pirmais pēdējās divās minūtēs vēl. Šo varēja sodu atļauties, vairāk gan nevar, ja gribi, lai VF neizpildu sodu metienus. Nu, viens no retajiem ātriem uzbrukumiem šeit LU basketbolistiem, bet vienmēr izdodas patraucēt šos ātros uzbrukums VF komandai, līdz ar to arī šobrīd neizdodas gūt 2 punktus LU spēlētājiem, bet šeit turpinās cīņa grozs tūmā beigās noteikuma pārkāpumus un redzēsim, vai Kriks spēs realizēt 2 sodu metienus. Nu, ļoti daudz viņam stājušies ceļā VF komandas basketbolisti nav ļāvuši tik viegli izpausties sodu laukumā. Centies no dažādām epizodēm. Nu, šāk atkal mēs no muguras jāsatās viņas sodiņu no apakšas. Jā, tas šķiet Rika Berijas stilā izpildīja šo metienu krikas, un viens no diviem bija precīzs, un pēc otrā neprecīzā uzreiz pretuzbrukums un 2 punktu VFam. Nu, praktiski līdz ganam. Galam var atvainojies LU vienību uzbrukt. Tas gan nenozīmē, ka VF kaut ko atdos LU uzreiz 3 cilvēki virsū centās iesniegties atkārtot iespēju Rika Berijas sodiņiem. Nu, protams, VF var sagaidīt, ka pēc tam steigsies pēc savu 100. Punktu nekrīt pirmais grozā gan ar šo metodu Mauram, kuram savas epizodes noteikti padavās, bet krietni grūtāks vai stīprāks pretinieks zem groziem. Nu, pēdējais uzbrukums VFam un skaidrs, ka šajā spēlē uzvar izcīnīs VF Rīga basketbolists un šeit vēl pēdējais precīzās tālmetiens no VF Rīga komandas, ja neizdosies vēl pārķert kādu piespēli šajā īsajā laika posmā, bet arī precīzi ir LU basketbolists un tagad vēl 6 sekundēs iespēja kaut ko izveidot VF Rīgas komandai.
Un to pašu 103 punktu veikumu iespēja tieši tas arī noteiktākā gandrīz vai tas pats rezultāts, kas pret Liepāju bija vienībai 103-49 šoreiz pārāk VF komanda. Nu, mēs aizkadrā pieteikam daudz par to runājām. Nu, iespējams arī iemesls, kāpēc nevajag pārāk zem novērtēt Liepāju, jo Lūk, kā izstās LU, praktiski sasniedzot to pašu negatīvo rezultātu, kas bija Liepājas komandai, kad tā uzņēma. VF vienī pirmajā mačā 103-53 toreiz šķiet bija. Nu, nav viegli patiešām, ja tīpaši spēle aiziet nu, prom no tādas savas plūsmas. Nu jā, un 22 precīzi talentiem, tas ir fenomenāls radītājs. Tā kā vairākas, protams, lietas, ko var uzsvērt pa VF komandu, Latvijas universitātē šķiet jāpaņem labākais, ko tā spēja no šīs spēles un jācenšās pret citām vienībām realizēt savas iespējas. Nu, uzreiz pēc reklāmas pauzes cenīsimies aprunāties ar Rudolfu Boļšakovu par viņa iespējām šajā spēlē. Un tad arī varbūt izzināsim, ko vairāk par tieši VF pieeju, bet tas pēc īsas reklāmas pauzes. Tu esi pieredzējis optimists un ceri, ka viss būs labi. Tas ir labi. Arī mēs, apdrošināšanā Balta, ceram, ka tev viss būs labi, jo tajā balstās mūsu bizness. Tāpēc, kur vien iespējams, mēs pieliekam palīdzīgu roku, lai viss būtu labi. Iepazīsties Balta optimisma saglabāšanas vienība. Šos cilvēkus tu līdz šim neesi redzējis, jo tāds ir viņu darbs. Nemanāmi saglabā tavu un mūsu optimismu. Cik vien ir mūsu spēkos, mēs rūpējamies, lai viss būtu labi. Citādi mēs maksājam. Balta saglabā optimismu. Latvijas universitāte jau 100 gadus ir ietekmīgākā augstskola Latvijā, ko mūsdienās novērtē 15 000 studentu. Vadošais studiju un pētniecības centrs, kurā iespējams apgūt dabas, eksaktās, humanitārās un sociālās zinātnes. Mūsu alma mater. Atgriežamies studijā, no, protams, ka tūlīt pat arī ar interviju ar Rudolfu Boļšakovu, jeb Gaudžujus no VF vienības. VF komandai tagad perfekta 2-0 bilants, nu pēc punktiem varētu pateikt, ka tā ieņem pirmo pozīciju, saprams, ka ar Ventspils vienībai būs jācīnās par pirmo vietu grupu turnīrā, bet nu plus mīnus viņiem mazliet labāks, kāpēc viņi ierindošais pirmajā vietā. Un tūlīt arī redzēsim un varēsim apsveikt Rudolfu. Sveiks, Rudolfs, apsveicu ar otro pārliecinošo visai uzvaru šajā turnīrā. Jā, paldies, sveicināti. Jūs kaut kā specifiski šajā gadījumā gatavojaties Latvijas universitātē, jo nu, tā no malas vērojot, VFs būtībā spēlē kā vien vēlas un kā vien pret, ko pretnieks var iespēt, to viņi tam atļauj, bet nemaz vairāk. Nu jā, teikšu godīgi īsti nebijām gatavojušies, jo nebija tāda vajadzība. Nu, pretnieks nebija slikts, bet nu, mēs zinājām, ko mēs esam spējīgi. Rudolf, varbūt tāds jautājums netik daudz pa spēli pašu, bet pēc kāda principa tu būvēji savu spēlētāju? Es būvēju pēc principa, lai vairāk izpalīdzētu saviem komandas biedriem, lai pilnveidot viņu spēli un tā, lai mums būtu vieglāk spēlēt kopā. Ja tev bieži vien ir loma, nu, tieši tādu spacing veidojot, kamēr paralēli money dunks veido spēli. Jums cik ļoti notiek komunikācija par to, kā jūs, piemēram, 5-5 spēlēt? Vai būtībā viņam ir bumba un tad tālāk viss arī attiecīgi no aizsardzības kaut kā tiek veidots tālāk? Nu, jā, mēs komunicējam un būtībā jā, Monijs vada spēli un mēs pēc viņa nolūkiem visu darām. Un tā kā es esmu uztaisījis spēlētāji, kas ir defensā un uzbrukumā, ka man tikai metējis, un manā stiprā puse ir aizsardzība. Ja Money Dunks, teiksim tā, varētu nosaukt par jūsu komandas uzbrukumu līderi, kurš jums komandai tāds vokālais līderis vairāk? Vokālais līderis varētu būt Snakes. Viņš mums daudz runā, visus atbalsta, mēģina mūs saturēt kopā. Man patīk, ka katram savu lomu, jo arī nu, gal galā čempionu komandām vai kādu, kas izdara tos visus darbiņus apkārt. Jums, nu, protams, pietiekam daudz apzinās, ka VF un Ventspils tās divas vadošās komandas tā noprotams. Jums tā ir tāda spēle, ko jūs speciāli esat aizdomājušies, vai tu, piemēram, zini, kurā datumā jau tā paredzēta, vai tu neesi skaties priekšu? Nē, nu, protams, mēs zinām visu spēļu grafikus, bet mēs zinām, ka pēdējā spēle pret Ventspili un tā ir būtībā tā, uz kuru mums jābūt vairāk gataviem. Pirms tās mēs arī paspēlēsim vairāk.
kāda īpaša gatavošanās jums tagad paredzēta brīvdienu laikā, vai cik jums daudz sanāk uzspēlēt? Vai es pieņemu, jūs arī iespēlējušies diezgan labi esat? Nu, teikšu godīgi, pirms šīs spēles pa visu to nedēļu iepriekšējo pēc Liepājas spēles mēs īsti nebijām kopā spēlējuši. Šodien bija vienīgā reize tieši pirms spēles. Acīm redzot labāko taupa beigām. Paldies, Rudolf, ka pieslēdzies. Apsveicam ar vēl vienu uzvaru un lai veicas nākamajos mačos. Paldies, visu labi. Varam arī apskatīties noslēgumā turnīru tabulu. Vēl nekur neskrienet projām. Ar Artūru Žagaru centīsimies aprunāties. Cerams, ka viss tajā ziņā sanāks, bet es saprotams, ka tagad pēc tādām trijām spēļu dienām pilna kārta nav aizvadīta. Vadībā VF Rīga un Ventspils secībai teorētiski nav nozīme, bet izveidojušies tādi trīs konkrēti gandrīz vai slāņi. Un redzēsim, kā tieši nākamās spēļu dienas spēles to atrasinās. Proti, ceturtdien sagaidām Valmieras un Ventspils spēle no Liepāja Latvijas universitāte. Man mazliet, es domāju, mums tādā sostarpējā sarunāt, man tagad esi pārliecinājis, mazliet tieši mazinājusies pārliecība, ka Latvijas universitāte uzskatām par tik konkrētu tieši favorītu pret Liepāju, kuru laikam mēs tādos normālas apstākļos īsti neesam redzējuši. Nu jā, ļoti grūts grafiks Liepājai. Pirmās divas spēles uzreiz par abiem turnīru favorītiem. Redzēsim, kas būs tālāk, bet pavisam noteikti grūti pagaidām komandas varbūt iedalīt, ja neskaita VF un Ventspil tādās noteiktās kategorijās, jo tomēr katrai komandai ir kaut kāds savu plusu, savu mīnus. Un neskatoties uz to, kad viena komanda zaudē citai tur pa 40 vai pa 50 punktiem, tas neko nenozīmē. Tās komandas, kuras ir meistarībā līdzīgas, viņas savā starpā, es domāju, kodīsies un būs interesants spēles. Kā tu novērtē pavisam atsevišķo pieeju vispār VF komandai, acīm redzot pagaidām, teiksim tā slīd cauri uz talantu, Ventspils tāds kalkulētā stiprā komanda, kur vairāk tās sagatavojas, visu izcina, protams, arī man šeit pietiekam talentīgi spēlētāji viņiem ir, bet vairāk ar spēles plānu tieši laušu pretinieku komandas. Nu jā, domāju, ka VF-am šī meistarība šiem spēlētājiem ir veidojusies gadu garumā, nav tā, ka viņi piedzimuši ir un uzreiz paņēmuši pultas rokās un tik labi spēlē. Es domāju, ka šis ir gadu gaitā izveidojies tāds meistarības līmenis. Ventspils noteikti pieredzējušāki, var redzēt arī tādā ziņā dzīves pieredzējušāki. Arī pēc šīm intervijām, kurām mēs runājām ar Ventspils basketbolistiem, tomēr viņi redzēt, ka nopietnāk tam visam pieiet, lai arī, es nesaku, ka VF nepieiet nopietni, tomēr var just šo pašpārliecinātību, par ko arī viņi paši runāja. Un redzēsim, kas beigās nospēlēs pa labi, bet es domāju, ka VFs ir ļoti laba līmeņa komanda. Jā, paši arī neslēpi. Ja tāda ir viņa pieeja, es cienu to, ka viņi arī atzīst to. Viņi jūtās diezgan pārāk par pretiniekiem. Uzņēmums arī pārējām komandām pavisam noteikti arī pacensties iekost. Varbūt pašiem kaut ko sagatavot tieši, lai VF nobremzētu spēles sākumā, lai tad uzreiz vairs nav tik patīkama tā savstarpējā spēle. Tieši tā redzēsim. Tā spēle vēl ir nākotnē, un es arī pats nevaru sagaidīt, kad redzēšu šo komandu duelu. Domāju, ka komandas ar atsevišķām sistēmām, bet to mēs redzēsim, kad tā spēle arī tiešām notiks. Jā, šķiet, esam sazinājušies ar Artūru Žagaru. Protams, noskaidrosim, ko viņš var pastāstīt. Sveiks, Artūr! Jūs man redzat? Jā, mēs tev redzam, mēs tev dzirdam, vai tu mūs dzirdi? Es dzirdu, bet es neredzu, jūs to tā vajag būt. Es domāju, ka mēs tiksim tāpat galā. Mums pirmais jautājums, ar citu, mēs pat nenoskaidrojām paši. Es savā starpā, tu esi Spānijā vai tas Latvijā šobrīd? Spānijā. Šobrīd gaming Spānijā. kāpēc mums neizdevās? Sveiks par Artur. Sveiks, čaus. Kāpēc mums neizdevās šajā turnīrā redzēt virtuālo Artūru Žagaru laukumā? Ja 5-5 nav manējais. Mēs jau vairāk tā 2-2, 3-3, tā MyPark, JGS, esam 5-5, mēs tā baigi labi neesam. Ja zaudējām mēlūt, bet es domāju, varētu nebūt daudz. Bet mēs dzirdējām, ka tev komanda vienreiz ar LLU apspēlēja. Nebūtu tā, ka jūs galīgi būtu pazuduši turnīrā. Nē, es domāju, ka pazuduši mēs nebūtu arī, mums būtu iespēja laiks gatavoties vairāk, es domāju, ka noteikti mēs labāk būtu. Mēs jau ar katru reizi cik komandu, un tad mēs neesam varbūt tik ļoti saspēlējušies. Es domāju, ka mēs esam labāk vēl LLU, bet viņiem vienkārši pagaidām, viņi 2-1 vadībā, mums ir jāskatās, ka atkal varēsim uzspēlēt pret viņiem. Parādīt, ka mēs gatavojamies arī lēnā garā, bet nav nesanās pieteikties šoreiz. Varbūt līdz 4 uzvarām jums jāspēlē? Jā, kaut kas tāds jāizdomā būs.
Citādāk viņi pārāk iedomīgi jau paliek rekurvēsums pie zemes, viņas piespiedu šī. Kurš tad beigās ir labāks? Es tā nevarēju tā saprast. Jums tur tāds neliels trash talks savā starpā. Mēs vai LU? Jā. Mēs 100% esam labāk. Nu, mums nepaveicās. Mums tas klubs attaisnums, bet, nu, vienreiz internets un tur lagoja čekiem, tur, jā, tad tur tās lekotas problēmas. Bet, nu, tas jau attaisnums tikai 2-1, 2-1. Ja mēs ar 4 spēlēsim, es domāju, mēs uzvarēsim. Tā kā, te jau redzies. Instagramā jāsako. Ok, varbūt mēs tad to varam piekodināt, ka pēc sērijas beigām tu arī paziņo, kā sērija noslēgusies. Ui, ja mēs uzvarēsim tā visu, tad... tā ka piesakojieties Instagramā AMZ. Ko tev vispār cits sanāk uzspēlēt? Tu tieši basketbolu vai tev arī futbols, hokejs, kaut kas cits no pārējā ir? Nē, mēs basīt laižam 2K un tad mēs Call of Duty. Rekomand gaming setups, kā var kameru apgriezt, var kaut kā? Labi nevar, bet rekomand 2 teļļukste. Viss gatavs, tā kā nav citu ko darīt, tā kā Call of Duty un NBA 2K aizliet. Un kā tev vispār ar iespējām Spānijā? Tev pa mājām vairāk tie treniņi noteik? Jo es pieņemu, tu tā dižārā diezgan nepiemērot šobrīd, ja staigāt doties. Uz plēša? Nē, vispār ar īstiem treniņiem. Nu jā, ārā, protams, ārā mums ir balkona, mums tā diezgan liela terasīte. Tā man paveicies īstenībā, es pie vecākiem, viņam tā diezgan liela māja, ir tāds platība, ir ārā terasi, tā kā svaigā gaisā var arī gatavoties, uzturēt savu formā, tā kā viss ir lieliski, tā teikt šeit. Un cik stundas dienā sanāk pavadīt pie spēļu konsoles? Nē, es neteikšu labāk, tur tādāk man tas sāks jau rakstīt, kas noteikti. Nu, nē, ļoti daudz. Ļoti daudz ārprāts, pilnīgi pašām kalns ir. Nē, es nocēdēju jau pēc mājām tā raziņā. Esmu ļoti ritīgi gribās jau, bet nu, tagad jāgaita līdz atcelstu ACB, atcelstu vai neatcelstu varbūt, nezinu, neviens tā kā kādu mēnesi, es domāju, es tev vēl palikšu, tikai pēc tam būšu uz Latviju braukšu. Tad jau pēc mēneša varbūt tev komanda arī VF varēs uzspēlēt, apspēlēt. Nu, tas manī dank, Hārnis Dudeks, viņš jau no 12 gadu vecuma nav nogājis no plēšu pulsu, domāju, ka nav variāti nekādi. Nē, Hārnis man šķomīšu, viņš visu tas joks ir, tā kā... Jums izdodas? Vai jums izdodas arī vasarā īsto basketbolu uzspēlēt? Pret Hārnis Dudeks? Jā. Nu, viņam nav variantu, viņš negrib nenāk vairāk, pēc pārsteidzā nenāk vairāk spēlēt. Tā kā... Vienam viens labāk padodās, otru. Tā jau jābūt. Jā. Nu, labi, paldies, ka varēji pieslēgties, paldies, ka varējām tev parunāt. Centies nenojūkties, centies sadalīt visu atbildīgi. Un tad tiec kāreiz uz Latviju, kad varēs. Paldies, kuzēcināt, paldies, Džeki. Paldies, čau. Čau. Nu, paldies visiem, kur arī dienas laikā pieslēgušies. Paldies tev, Kasper, kā atnāci kopā ar mani vadīt studiju. Paldies visiem, kur arī skatījās. Var jāpasaka arī thank you to everybody watching worldwide. If you are from different parts of the world watching on the FIBA channel, hope this was entertaining for you. Un jā, mēs varam apsolīt, ka būsim šeit pat ceturtdien, 18.30 ar nākamajām spēlēm. Vislaba! Vislaba! In a blacked out Benz, busy for the night, just tell your friends anything you want and you know I got it. Everything on me, don't reach for your pocket. I know you a good girl, never do you wrong. Living in my own world, busy making songs, thinking about you every day, wishing that everything would go my way. But I've been searching and searching again. I'm looking for love, I'm not looking for friends, wondering if you really might be the one. You know that you perfect, you shine like the sun. You making me chase it, you know that I run. I'm never gonna stop till I stop having fun. Ayy. You've been acting like a stranger, said you see me later, but you never call back. I've been getting faded, running out of patience, but I know it's alright. I'll just keep on waiting till you come ride with me. Ride with me, girl, you can vibe with me. Vibe with me, girl, touch the sky with me. You back now. I was acting up, but I'm still down. I've been working on myself these days. Forget about the past, I changed my ways. Focused on living, thinking about life. Running from the past, turn the wrongs into rights. Nobody's perfect, give me a chance. Listen to Drake, all I want is one dance. Play the game, I wanna play it again. And I ain't the same, don't make me say it again. Cause I'm done with the old news. And I know that you're done with your old dudes. Always trying to coach you. You were looking for a light in the dark, girl. Cause you had it all right from the start, girl. I don't know why we still been apart, girl. I've been just fine trying to follow my heart, girl. Hey, you been
acting like a stranger. Said you see me later, but you never call back. I've been getting faded, running out of patience, but I know it's alright. I'll just keep on waiting till you come ride with me.